Ir klausās. Jā, mēs vēl gaidām. Es iesāku tādām organizatoriskām lietām lēnām. Un tad mēs jau ķersimies pie ragiem. Deputāti. Vispirms, ko es gribu palūgt, tā es teicu, es iepazīstināšu ar kārtību. Jā, es pirms palūgt, paņemt visiem savus telefonus, atrast podziņu, kur izslēdz skaņu. Visiem lūdzu izslēgt skaņu, lai netraucētu šīs dienas galveniem varoņiem koncentrēties svarīgām lietām. Būs pirmais. Nākošais. Atvistāšu par formātu, tāpēc šeit ir vismaz, jūs redzēt, 6 galvas, jā, būs 8, bet ir pats ir redzot, līdz šim brīdīm nav pieteikušies, tā kā tie ir patreiz stūlī, bet tie kāds no viņiem uzradīsies, mēs viņus izvilksim laukā. Tad ir tās kandidāti, kas ir ieradušies, atbilstoši šīm te tiem uzrakstiem, kur jūsu partiju atrodiet, un jūsu vieta šodien būs šeit, jā. Ja reiz atbrīvos ir tāds vietas šeit, tad jūs tad pārējie lūdzu, jūs ieņemiet atlikušās labākās vietas, nākiet tuvāk, vai kā jums ēstas? Tas būtu tā kā... Lūdzu? Jā. Nu, lūk, bet mērā, kad es izstāstīju to, tad man pateicu gaisa priekšā, tad man jāstādās priekšā, kas esmu Jānis Āboliņš. Piedrības Jelgavas attīstītāja, attīstītāja galvas priekšsēdētājs. Un šī vēl tāda neoficiālā daļa, es par to kārtību gribētu izstāstīt, un tad būs tā aizies oficiālā daļa. Tad, lūk, šeit, jā, ja jums sāk mocīt slāpes, jā, tad ūdenis ir šeit, jā, un droši vietojiet. Tie, kas sēž zālē, teiksim, jā, tad tur stūrī arī ir ūdens, arī ir, ja ir gribas kaut ko iegūst, tad ir cepumi, gan varoņiem, gan arī tur skatītājiem, līdzi jūtējiem stūrī varētu iestiprināties. Ja ir tādi droši, kur ir celties kājās iet un nāk apakaļ, ja tāds vajadzīt. Tad tā īsti varbūt par to, kas organizators, kur tā ir. Jā, nu, tad es izsaukšu visus, kuriem mums šodien būs jābūt. Latvijas sociālistiskā partija, vai kāds ir no Latvijas sociālistiskās partijas? Jā, mēs viņiem sūtījām uzrakstinājumu, bet viens niec tautās. Bet tā nav liela bērna. Tātad numur 2 saskaņa. 2 pastāvēt. Numur 3. Tu stūji. Jā, vienotība. Numur 3 vienotība ir kāds? Nā, arī nav. Labi. Pēc plāna. Zaļo un zemnieku savienība. Numur 4. Jā, tad jūs šeit piderēt vēl. Numur 5. Gods kalpot un labiet. Numur 6. Reģionālā apvienība. Nē, būtu nacionāla apvienība visu Latvijas dzimtajiem un brīvībai. Jūs vēršu. Numur 7. KPLP. Vajadzīt trauktu, jūs tad tu... Nodalājas kārtā. Šeit. Jā, numur 7. Numur 8. Latvijas reģiona apvienība. Nu, drusku varbūt, ja jūs, ka par biezu, ja, tad mēs kaut kur varam kaut galvu par
varbūt pārvietot, ja? Droši vīdies, ja? Varbūt ar tos citos krēs, un arī tālāk. Vajadzēs laikam stopus pacelt. Jā, jā, jā. Šobrīd, apmēram šīs būs jūsu vietas, ja pat viši varbūt, ja jūs vajag, ja tā telkā ir tā dita, tad mēģināt jau iekārtoties un labāk, ja? Tad, kā jūs redziet, šeit tiks arī šis pasākums filmēts, un kā es pareizi pateiks, traumēts sociālos tīklos, ja? Un arī pēc tam varēs būs saite, kur varēs redzēt šo te video ierakstu vēlāk, ja kādam šo vēlišanā. Tad... Kam tu registrācijas lapu? Nu, es teiktu ļoti daudz. Reģistrēties vietā? Es mēs tie kādreiz neiesākam. Kamēr? Jā, es tev pieorganizu, to es viņš pateikt, kad klīvoja viena tā lapa, kur lūma ir izstrēties. To arī laika gaidā, jā? Tad sākam, kas ir jau pavisam oficiālo daļu. Tad, kā jau jūs noprotat, mēs esam sanākuši šeit, lai uzklausītu tojošos Jelgavas pašvaldību vēlēšanas deputātu kandidātus. Un, kā jau droši jūs ziniet, nosacījums bija tāds, ka deputātu kandidātu uzaicinātie ir tie, kuriem varbūt līdz šim ir mazāk dots vārds, tie nav pirmie numuri, bet kā mēs vēlējāmies, ja, lai tie būtu, var teikt, nu, mūsu nākotne, ja, jaunākie, kuri varētu stāties vietā tiem, kas ir jūtās jau saguruši un vairs nespēja radoši veikt savu darbu. Un tā kā vēlu visiem jums veiksmi, kā šovakar, tā arī vēlēšanās. Un īsumā es jums tad izstāstīšu, kāds būs plāns. Ja gadījumā jūs sakurs, tad vai liekas tur tiek kāds viens galā, jūs variet mainīties, variet pasēdēt, un tā kā tādā jūtīties tīvā atmosfērā, neviens jūs netiesās, ir vērtēs tikai tas, ko jā, jau skatītāji un izskatītāji. Ja mums ir online jau 7 un tik labi. Zinu, skatītāji ir skatītāji. Jā, tā ir Jelgava mūs nepiebilst, biedrība Jelgavas arhitekta. Tā kā iekaut kāds daug jautājumu, droši jautājies, ja? Jā. Daugas, ko jūs neesat? Tad es īsumā varu tagad pavisam oficiāli izstāstīšu, kāds būs šīs dienas plāns. Šī vakara, tad mums šeit ir piecas sadaļas. Būs ievads, kurā es izstāstīšu šo te plānu. Iepazīstināšu ar mūsu biedrību un darbības mērķiem. Tad došu vārdu tādā jūs. Tādā nelielā piesildīšanās pasākumā, kur būs, es ceru, kaut kādā 20-30 minūtēs mēs iepļausimies, kur jūs katrs varēsiet iepazīstināt klātesošos ar sevi, ar saviem mērķiem, uzlūst par deputātu kandidātu un cerot, iespūt Jelgavas domē un par saviem plāniem un darbiem, šajā jaunajā amatā. Tad trešais būs šis te iesildīšanās pasākums, viņš pēcējais priekš, 20 minūtes būs 30 īsti jautājumi, kur atbildes un citādas uz galdīgi tāpelītas, jā, un lomas te ir melna tāpelītas ar tīpiņiem, jā, jūs varētu sagatavot, kur būs ļoti īsa atbilde, kuru jūs rakstīsiet, parādīsiet,
un pēc tam uz ekrāna būs arī šis jautājums uzrakstīts, un būs uzprāt pareizi atbildi, jūs varat salīdzināt, varat lociņos pēc tam uz galda pierakstīt, ja kāds kaut ko, kādu jaunu faktu jūs iet uzzinājuši par Jelgavu, tad tas paliks jums. Tad trešajā sadaļā jau būs nopietnāk jautājumi ar garāku stāstu par Jelgavu vai Jelgavas domi. Un tā tālāk, tad ceturtajā daļā būs vēlētāji jautājumi, kas ir sanākuši vīdzjūtēji, vai kāds varbūt no datoru uzdos jautājumi, tad kādām konkrēti, ja, tad būs ceturtā daļā. Un piektajā daļā būs tādi jau praktiskāki uzdevumi. Kādi tieši, ko es pateicu, kad pienāks ceturtā daļa? Nu, mēs tā ceram, ka divās stundās mēs iepjausimies, kāds ir sakurs un gribiet promis. Lūdzu, ja kāds ir palikt ilgāk un ir par ko runāt ar kolēģiem, arī lūdzu. Laiks mums tāds diži nav limitēts, mēs šeit varam drobežās uzturēties uzmanību. Tas tā, ja kādi jautājumi ir par šo, ko es tikko mēģināju izstāstīt. Nav. Kas varbūt atnāks vēlāk, es varēs atgādināšu, ka es esmu Jānis Āvuliņš, un es piedrīgs Jelgavas attīstībai valsts priekšsēdētājs, un arī šī vakara stāstnieks, mēģināšu kaut kādos rāmjos visu šo pasākumu noturēt. Tā kā pēdējais vārds šeit būs man, un es lūdzu būsim disciplinēti un mēģināsim iekļauties tais rāmjos, lai visu apmierinātu vakarā varam laicīgi atgriezties mājās un priecīgi un gan arī par šo. Lūk, tad pavisam īsti tātad es izstāstīšu par mūsu biedrību, ja reiz iespēja ir. Tad droši vien lielākai daļai jau vairs no noslēpums, ja kā mēs mūsu biedrību izveidojusies salīdzinoši nesen. Oficiāli viņa dibināta ir 1. martā, pieriģistrēta viņa 10. martā šajā gadā. Un izveidojusies viņa ir no 6 cilvēku un 5-6, jā, tāda lombietu grupa, kas iestājās pret Lielveikala depo būvniecību Cukurielā 2. Tās domas mainījās un studējot un iedziļinoties šajās lietās, ja, tad mēs joprojām esam šajā lietā, un tā kā esam jau tapuši pa biedrību, jo, kā jūs jau ziniet, ātri tas nekas nenotika, un tā cīņa vēl turpinās. Arī nolasīšu oficiāli, kas ir aktīvs mūsu statūtos un kāda mūsu biedrības mērķi. Tad pirmkārt veicināt sabiedrības un pašvaldību sadarbību ilgspējīgas un atbildīgas pilsētvidas attīstībā sekmējot demokrātiskas un pilsoniskas sabiedrības nosmitināšanu. Informēt sabiedrību par Jelgavas pilsētas attīstības aktualitātēm. Iestāties par pārdomātu, atbildīgu un ilgspējīgu Jelgaviem dzīves telpas veidošanu. Veicināt Jelgavas dabas un kultūras mantojuma saglabāšanu un vidas aizsardzību, kā arī pārstāvēt sabiedrību valsts un pašvaldības iestādēs un tiesā. Rīkot aktivitātes vērtas uz sabiedrības izglītošanu un kultūra vēsturisko vērtību popularizēšanu. Par citā mūsu sāpe ir nepārējoša un turpināsies droši vien kādu laiku, ja, tad, protams, mēs esam apstāties tikai pie šīta depo un kā jau es tikko nolasīju, mūsu mērķos ir piesaistīt sabiedrības uzmanību, meklēt dialogu ar, es ceru, vismā ar jums, kā veidot mūsu Jelgavu, mēs vien labāk un labāk. Lūk, tas ir viss no tā garā stāsta. Tagad es došu vārdu jums, tātad visi, kas šeit sanākuši, deputāti kandidāti. Sāksim ar pirmo numuru, kurš ir izlaidis šo iespēju, tad nākošais ir numurs 2, stādīties priekšā, apmēram, kā cenšamies minūtes laikā izstāstīt tādus pamatu jautājumus atbildēt, jā,
kāpēc jūs vēlaties kļūt par Jelgavas deputātu un kāds jūsu mērķi un prioritātes kļūstot par Jelgavas deputātu, ko jūs gribat panākt. Tad vēl viens, tad tagad mēram ir tā, ka otrais, pēc tam nākošais būs trešais, ceturtais, piektais un tā tālāk. Tad pie nākošā jautājuma, tad pirmais sāks trešais un pēc tam būs ceturtais atbildēs un tālāk. Un tad tā iespēja, tieši lai nav tā, ka visu laiku, tas ir numurs divi saskaņai, ja, ka visu laiku jāsāk un pirmie čieku jādarbo. Un, ja tā kā solidāri sadalīsim šo iespēju atbildēt uz jautājumiem pirmie. Tā. Labdien, mani sauc Andrijs Eikols, mēs pārstāvu saskaņu kopā ar saviem kolēģiem, Kasparu Vānaru un Vitālu Līdzu, kurš ceru, ka viņi mani, kurš dos tās vārds. Katrā, tas ir atnācis. Jā, paldies. Pirmkārt, gribētu pateikt paldies par to, ka mums ir tāda iespēja šodien šeit satikties un kā Jelgavnieki ir aktīvi un viņiem rūp to, kas notiek Jelgavā. Un ir izveidota tāda biedrība, kurā ir politiski neatkarīga un kurā pārstāv tiešie jaunieku interesēs. Un tad, ja mēs runājam par tām aktivitātēm, par mūsu programmu, protams, mēs strādāsim saskaņā ar iezīmētiem jau Jelgavas attīstības stratēģijā, mērķiem, bet, protams, mums arī ir savi vēlējumi. Mēs gribētu padarīt Jelgavu padarīt Jelgavu labu priekš ģimenēm ar bērniem, priekš jauniešiem. Paldies, Andrei! Dosim vārdu nākošajam. Mans vārds Vitālis Lipiņš. Mēs redzam, ka Jelgavā ir fantastisks salpas, izaugsmē, un ir vairāki faktori, kuri nodrošina šo izaugsmi. Mēs redzam, tie faktori, kas ir ģimenes labklājība, dzīvojušie, tā ir infrastruktūra un visi pārējie, bet dabā mēs redzam, ka jau vairāk trīs sasaukumi, tas netiek pildīts. Ja mēs redzam, ka tomēr brauc liela daļa uz Rīgu, ir saukļi ar investīciju piesaistē, ir neveiksmīgi projekti, jau trešo sasaukumu, kur ir, teiksim, investori, bet pienesums nekāds Jelgavā nav, cilvēki emigrē, pārcīja savas ražotnes uz Rīgu, jo viņi nespēja uzņēmēt, nespēja nodrošināt savu, teiksim, to vajadzību pēc resursiem, ko ir kā vajadzētu dot gan Rīgas tūmums, gan visu jāpēc to. Man savs Kaspars Vanaks. Šo politikai esam jau kurš 21. Gadā. Partijā es iesaistījies. Tā vēlme, kāpēc ir, kāpēc tieši saskaņa, ka tā ir vienīgā sociāldemokrātiskā partija Latvijā, kas aizstāv tieši strādnieku intereses. Latvijā ir ļoti slikti apstākļi tieši maznodrošinātiem iedzīvotājiem. Un tā vēlme ir panākt sociāldemokrātiskās intereses, lai tās ļoti populāras valstī. Ne tikai pilsētā, bet arī valstī. Pamatā tā mūsu vēlme ir attīstīt Jelgavu. Mēs esam daudz ko ierakstījuši savā programmā. Ir atšķirības redzējums no pašreizējās domas koalīcijas, ko ir parādīja arī balsojums par to pašu deko būvi, par kuru mēs neatbalstījām, arī turpmāk neatbalstīsim. Pārējām pie nākošiem, kuru šeit nav, tāpēc mums šeit ir kā tās, kā dūzis. Labvakar, mans vārds Mārcis Kudra.
Esmu Tiņš Alvis Jelgavnieks un pārstāvu Zemnieku savienību. Esmu iegūjis inženiertehnisko izglītību informācijas tehnoloģiju domā. Pasavējus arī studēju maģistrātūrā projektu vadību. Un viena no galvenajām prioritātēm mums ir Jelgavnieks. Pats Jelgavs ir dzīvotājs, lai iedzīvotājs pilsētā justos ērti, labi, lai viņam būtu darbs, lai viņam apkārt būtu sakārtot infrastruktūru. Un politikā iesaistījos tāpēc, ka man ir arī savas domas, savas viedoklis, kā dažādas jautājumas risināt. Ar šīm domām es iepriekš arī griezos pie Zaļo zemnieku savienības, un viņi mani uzklausīja. Mēs uzklausam jebkuru viedokli, aicinam arī jauniešu izteikt viedokļus, un arī skanām redzu, kā daži no šīm lietām sāk realizēties arī dzīvē. Labdien, manas vārds ir Ilze Grižavolte, man nodarbošanās ir uzņēmējdarbība. Kāpēc politikā? Kāpēc politikā nekamēr pienācis laiks, kā uzņēmējdarbību esmu, teiksim tā, bijusi pietiekami sociāli atbildīgi un pietiekami aktīvi iesaistījusies daudzos pasākumos un saistīgi strādāt gan ar jauniešiem, gan ar dažādiem citiem klientiem. Kas ir mans tāds mērķis? Mērķis ir, man nav viena mērķa, pārstrā es vēlos redzēt mūsu Jelgavas attīstību kopumā. Zem šiem jautājumiem noteikti ir daudz jūtīgu tēmu. Un galvenais ir iedzīvotājs, galvenais ir pārstāvēt iedzīvotāju intereses, un par šo es esmu droša. Mani personīgie principi noteikti liks vienmēr pastāvēt ar mūsu vienotājiem. Paldies! Labdien! Tās Aivars Veltiņš, Jelgavas Latvijas skolas direktors. Jāsaka, kas man saistu, kādēļ nāk politikā, es gatavs kandidēt, ka ar savām zināšanām pieredzi prasmē vēlos tādu sociālu zinām mērā lomu palīdzēt mums visiem kopā attīstīt šo pilsētu, pilnveidot man tuvāk sporta jomu, finanšu jomu, kur ir redz savu ieguldījumu, savus prasmus, lai mēs spētu kopā attīstīt un veidot izaugu šajā pilsētā. Paldies! Pieci, kur kalpot mūsu Latvijā. Esmu apsolvējis Latvijas universitātes ķīmijas fakultāti.
politikā iesaistījos, jo uzskatu, ja politikā iesaistās jauniem cilvēkiem, mēs kā KPV un partija iestājāmies par to, ka pašvaldība arī valsts līmenī ir jāveic, jāpaplašina kontrolas funkcijas, tas ir jābūt caurredzamībai, kas notiek pašvaldībā un valstī. Mēs iestājāmies par to, ka mums ir vajag jādomā par cilvēku, nevis par kādām būvēm. Valdošie politiķi cenšas savus panākumus raksturot par to, ka viņi ir uzcēluši šo, ir uzcēluši to. Tajā pašā laikā mums jāapskatās, kā dzīvo cilvēki. Vai cilvēki tāpēc dzīvo labāk. Paldies! Paldies! Labvakar! Mans vārds ir Inders Sliņš. Esmu ATVLV biedrs. Jā, esmu inženieris, darbojos ventilācijas jomā, iestājušā partijā, jo vēlos, kā inženieris visu optimizēt, visu, lai notiek visu efektīvi, un uzskatu, ka pašreizējā situācijā jāatgoja daudz nepilnības un līdzekļu nevar teikt iztērēti efektīvi atbilstošo mērķi. Redzam daudz problēmas, redzam daudz nedarīgu izmantošanu. Uz to gribu mans mēģināt optimizēt ekonomiskos rādītājus, atrast brīvos līdzekļus, ar kuriem būtu iespējams pilsētu mazot attīstīt. Ne tikai būvēt, bet arī investēt cilvēkos, cilvēku attīstībā un iesaistīt jaunas investors pilsētas attīstībā. Paldies! Paldies! Mans otrs Gaiters. Ko lai pieminēja, mums viens no partijas mērķiem ir, lai budžets būtu caurredzams, katrs posms būtu savredzams pēc tam līmenim, ka cilvēki saprot, kur katru tā nav daidzēt. Uzsūcās. Kā pašreizējais budžeta efektīvu izlietojums, tā, nu jā. Jauns kultūra, vidzes, objekts. Kino teātris, jā, kā es satīties jaunībā kino.
Bija. Tā ir mūsu nelaime. Kāda olimpiskā sporta veidā Jelgavnieks ir kļuvis par četrkārtēju pasaules čempionu? Veidā nekļūtīties. Kādā olimpiskā sporta veidā Jelgavnieks ir kļuvis par četrkārtēju pasaules čempionu? Ir atbilde? Nav. Nav. Piegad atlētika, šķērpešana. Jā, par tikai trenējot kopā šo cilvēku, jā, tad tikai, ka nezinu, jā. Smaiļošanā, kanā ērēšanā, Aleksandrs Tadejevs, četrkārtais pasaules čempions. Beidz ar citu Latvijas Valstsienas universitātes tā kā akadēmija mehanizācijas fakultāte. Ļoti aktīvs arī šobrīd sportists. Nākošais jautājums. Kas ir šī nepabeigtā būve? Tā. Dendībnam. Dendībnam. Pilsētas slimnīcas. Pilsētas slimnīcas. Dendībnam. Nodaļas korpus, nu, tā visi to zina, jā. Aiziet nākošais. Kāpēc Diksas upē posmā no cietuma līdz tirgumu nav līkuma? Jā. Nu, mūsu atbildes ir noformulēta šīs upes posmas veidos kā kanāls. Nākošais jautājums, kurai akcijai Jelgavniecei šogad aprit 100 gadi. Piecām sekundēm vajag laikt, jā? Jā. Elza Radiņa, Elza Radiņa. Elza Radiņa, Elza Radiņa, Elza Radiņa. Visi zina. Satiet muzejā ir laikam izstāde tagad, jā? Kuru var, jā, droši vien iet un iepazīst mūsu slaveno Jelgavnieci. Ko pilsēta iecerējusi izveidot šajā vietā? Paiga lieta. Jā. Cerams, ka bērnu laukumu piemiņas apli, vides objekts, namatu māja, vides objekts 100 gadu Latvijā. Jā, nākamnieka kāļa tīles vides objekts laika rakts. Tāds plāns ir. Mēs cerējām. Rītām dzīvojam. Kas kopīgs? Kopīgs Jelgavas futbola akadēmijai un tālbraucai akadēmijai. Ir atbildes. Jau tu līdz uzināsim. Tātad abas darbos Jelgavā un abas negatavo akadēmi. Nākošais. Vai jūs atpazīstat šo vietu? Tātad tas bilde ir tapusi vakar. Ir jau pie jūtu. Jūsu laikā, nākošo to, tad laikā, pieciešās. Tad, viet, ir kus, līnu fabrikā, līnu fabrikā.
fabrika, vīnu fabrika. Ārē līnē. Tas ir ēkas fragments no bijušās vīnu fabrikas uzvaras ielā pie vīlā. Nedēļ, jā. Tā uz teikāju. Tāds svarīgākais jautājums, kas mums būtu jāzina, no kāda izmēra sāks kukulis. Maizes? Tur kādas jūs atbildes, ko nevar apspēst stundas laikā. Atbildes? Pielīstas konditors, jā? Laiks. Nu, pats ir jautājumi, kas tādi esi, pētīs, ka kukulis sākās no 15 cm. Līdz 15 cm sauc par kukulsīm. Es jūs saprotam ārā. Kurš ir nopietnais jautājums, kāda braukšanas masa Jelgavas pilsētas sabiedriskajā transportā, ja tiek izmantota Jelgavas pilsētas iedzīvotāja karte? Daudz pārvietojas ar automašīnu. Man tas arī, man tas konkrēti atklājums. Par vienkāršo tautu jādomā. Es vēl vietojas vēl automašīnu. Jā. Nu, pēcies. 80, 85. Un pārreiz atbilde ir 85 eiro centi. Tā kā, ja tie, kas grib 80 braukt, jā. Būs 80. Būs jāiet tā kā, jā. Vai drīkst pajautāt visiem? Pacels rokas ir pēdējā mēneša laikā braucis ar sabiedrisko. Bet mazākumā. Daudz ir kājām. Jā, bet šies daži 5 cilvēki vai 6 pacels rokas, ja mēs gribu, lai būtu pagrauc savu. Kāds ir autobus maršruta numurs, kas kursē pa maršrutu dzelzceļa stāciju Brandes? Pareizā atbilde, 13, ļoti tuvu, drusku tālāk, jā, bet tā Brandes, jā. Nākošais jautājums ir. Varbūt nezinu, kur Brandes? Nu, nezinu, kur dzelsta arī, jā. Tas arī pēdējais no atiem jautājumiem. Jā, mums kā viens no teniem jūsu piekājiem teica, ja ka pilsētas deputātam vai kādā jānopērtonai ir Elgavi jābrauca velosipēdu vai jāiet ar kājā, bet tikai tā viņš ir uzzināt, kas notiek pilsētā, kur ir bedres un kur vajadzīgs ieguldīt kādu darbu. Nu, es tikai vēl novēlēt, tas ir tikai veselīgi, jā, staigājiet ar kājām vairāk vai Elgavu, brauciet ar velosipēdu, būsiet veselīgāki un daudz labāk uzzināsiet pilsētu. Tātad, nu, ko, nu, arī šī daļa ir pievērēta. Nebija taču grūti. Mums ir pieši minūtes iegrumētas. Mēs esam apsteiguši grafiku, es esmu jau šeit satanīt. Es aizmušu no tevi. Es jau būtu rādu to jautājumu, jo var gatavot. Jā, tagad būs jau nopietnāki jautājumi, kur jūs jau komandā varētu šo te apspriest un varbūt kādu vienu izvirzīt uz tādu garāku stāstu. Līdz 3 minūtēm. Līdz 3 minūtēm mēs dosim iespēju jums izteikties, tad par cik pirmie iesākā atbildi numuru 2. Kaskaņi tad šobrīd ir numuru 3, kuri nav, un tātad no numuru 3 pārēc numuru 4, tad jau zemļu savienību atbildēs pirmie to šo jautājumu. Bet dodam kaut kādu mirkli jums padzērties, padomāt, apspriesties, un tad, kad jūs ir gatavi uz droši varētu sākt, ja vietās varbūt nākt.
Mēs domājam, mēs esam sāk. Jā, droši, ļoti labi, jā. Man jau tur pauzādzi vairāk. Nu, droši, paldies. Tad dodam vārdu jau, jā? Ja? Ja jūs vēlaties, jā, redzēt vairāk, kas notiek šeit zālē, var teikt, pārējus, tad varētu nākt arī šeit priekšā, jā, jā. Tātad es varu nolasīt šo te jautājumu. Elgos domas administrīvās izmaksas vien iedzīvotā, izteikti atrāvienu lielākais ar visām republikas pilsētām. Kā to vērtējat un kā plānojat tās samazināt? Ja, protams, plānojat tās samazināt, tad jūs plānojat tās palielināt. Es zinām savoči. Latvijas sabiedriskais mēdījis ir veicis tautas panorāmas ietvarošas pārraides pētījumu, un tur ir vairāk datu par Jelgavas pilsētām. Šie te dati tur ir publiski pieejami jau labu laiku. Vienīgi grūti uzstīt uz avotu. Neviens nav apstrīdējis šo avotu salīdzinoši, ja, bet nu, no Jelgavnieka viedokļa izskatās tas diezgan bēdīgi. Kādi avoti un kādi skaitļi mantīt par pamatu šim apgalvojumam, ja mēs neredzam šo aprēķinu, šos datu avotus, mēs neredzam apgalvojumu. Lūdzu, iesniedziet, no kuriem šādi dati, no kāda aprēķina ņemt par pamatu. Jo te jums ir elementārs piemērs. Mēs paņemām, ir pašvaldības iestādes un ir SIA. Ja kaut vienā aprēķinā, pirms vienā pilsētā kaut kādu organizāciju, pēc viena darba ir SIA un otrā pašvaldības iestāde, viena aprēķinā šo ņem iekšā un otrā nē, šis skaitļi jau atšķirās. Tas ir kā piemērs un būtiski atšķirās. Tā kā, žēl mūsu komentārs ir tāds, ka... Jā, tad arī sapratu, tad jūs uzskatāt, jā, kā tādā skaitļa nāk, jā, pamatās. Mēs paprasam iedodīt aprēķinu. Tātad es valstos uz Latvijas sabiedriskā mēdīja veikto pētījumu. Es pieļauju, man negribas apšaubīt viņu goda prātu, ja, ka metodika ir bijis priekš attiecībā pret visām pašvaldībām vienāda, un es vēl operēju publiski pieejam datiem, kuri nav apstrīdēti. Jautājumi būs vēlāk, ko jūs varēsiet uzdot, ja ceturtajā daļā, ja tā kā lūgtumi, ja. Jā, man ir savu vērtīgi, jā, paizam savādāk, jā, bet labi, tālāk, nākošais, protams, kā būt mūsu Latvijai. Tā ir skaitas, jā, bet es mums nākotīju, kur arī bija man, kur tīves mietās apdāvās. Es skaitu, uz tur bija minēts, ja pilsētās, kur 4, jā, salīdzinot, piemēram, Jūrmā vai Rīga, kur bija 4, 6 Jūrmā. Tātad 3, 6. Paldies!
6. Es mēs brīvībā. Tā kā es esmu redzējis sabiedriskajā medijā, bet nebija parādīts, kas ietver šajos skaitļos. Līdz ar to es necerušos vērtēt to, pēc kas tajā tika iekļauts un vai tas ir pareizi. Un varbūt visās pašvaldībās tas vajag būt citādāk. Līdz ar to nu, nevar vērtēt pēc kā tas parādīts. Kā tā pašvaldībās bija cits īpašs, jā? Jā. Tagad 5,
Jaunus vidus jārādā tādas iespējas vietējiem uzņēmējiem, kuri varēs attīstīties, jāattīsta infrastruktūra, protams, jārādā labdarīga vide esošiem uzņēmējiem un jaunfinansējiem, jāspēj nodrošināt ar darba spēku, ar valsts darba spēku, lai nebūtu tādas problēmas dzīvāt kā Valmieram, kā nav cilvēku, kam strādāt, kaut cilvēku, kam strādāt pilsētā. Un
arī nav dzīvojumu fonda. Tad jāizdomās arī par tādām lietām, kur dzīvotiem strādniekiem. Un ir arī tāda lieta, kāds Eiropas fondu apgūlas perioda būs pieeja, protams, arī tādi projekti kā pārrobežu projekti un Skandināvu valstu citā veida grāmu. Ko gribējām pateikt, ka izvēloties kādu programmu, uztaisīt pārrunāt vietējos ražotājus pārvākties uz jautājumu, viņu un sadarbojoties tieši ar viņiem, tikai pašvaldība piesaista Eiropas fonds līdzekļus, bet piesaista tieši līdzdarboties uzņēmējs piesaistot un apgūstot Eiropas līdzfinansējumu. Paplašanās rada papildus darba vietas, un, ja ražotāji šeit attīstās, tad arī darba spēks, tieši tas ekonomiski aktīvais darba spēks, izvēlēsies Jelgavu, kā pastāvīgi to dzīves vietu. Yes. Un, jā, es jūs laiku meklēju trīs, jā, bet nācī redzot divas jā. Nē, viskārtībā, jā, paliekiet pie savu, vai jūs... Vai tā labā ir jau, lai ir efektīvšo fondu apgūt. Vēl atbildi, kas tas būs, ja pēc 20. gada nebūs visu pieeidību tā, cik mēs efektīvi šajā laika, protams, 20. gadam šo naudu apgūt, par kur mēs viņu investējam. Atbūt un vienkārši tie ceļi, labdielīgi uzņēmē, tad bija vīdz sagrātuši, mums vēl pirmās, ka bija tā AKG, lai atbildi tam, lai mēs darāku neradītu šo labdielīgo vīdz uzņēmē, tad bija tie radīt vīdz darbietā. Un lai mums nākotnē nebūtu šis trūkums, mums būtu jāpiesaist milzīgas papildus finansēm. Atbilde vienkārši ar vairāk no laika nobiedrē, ka šis nav sapūt. Paldies! Visi ir skrietušies par šo jautājumu. Paldies! Kur? Ar nākošo? Jūsētas attīstības vīzija un mērķis, es te izējos iepriekšējā, ja kāda ir jūsu vīzija, kāda būs jaudot nākotnes interesēt. Tīkas uļama rajonas ņemot vērā to lielo izbraucēju skaitu strādāt uz Rīgu, rūpniecība, turismu, turismu piesaistu. Ja kas, kā jums šķiet, kādai vajadzētu attīstīties Jelgavai, kurā, kā jau minēju, šeit daudzi būtu patīkami dzīvot, labi justos un... ...paldienāt ar piedzīvotāju skaitu. Tad nākošie mums saka, numur 6. Nākie. Jā. Tagad, no tagad, Jelgavs mērķis un vīzija pēc Jelgavai izglītības, rūpniecības, sažošanas pilsētas. Domā, pēc tā jau aizētu pietvērties un turpināt attīstīt ar šajā virzienā. Tā kā jau tagad Jelgava attīsta savas skolas, amata skolas, mēs izglītojam daudz profesijas cilvēkus un turpināsim to darīt. Līdz ar to, tā kā Jelgava pat spēja nodrošināt pilnu izglītības ciklu no pirmskolas izglītības iestādes līdz pat augstākai izglītībai, tas ir tikai Jelgavas plus, un līdz ar to vēl tikai attīstot uzņēmējdarbību, pirmniecību, varbūt, kā teikt, metā apstrādi šajā jomā, piemēram, savu citas pirmniecības virzienu arī var tik attīstīt, turpināties attīstīt ar šajā virzienā. Jo tikai izglītotiem cilvēkiem mēs panāksim to, ka Jelgava būs uzņēmējdarbība. Kā sacīts, jūs domājat, tā ir lūk, tu esi piesaistot ar savu viens no tiem, jau to attīstās ar šajā vietā. Tu esi tā kā tad mājāt. Paldies. Tas, ko mēs noteikti negribētu, tas skrīšu vienmēju. Tāpēc tomēr jauda vietība strādā, jauda vietība. Savašanas tikai vietība, tā ir tā, mūtas, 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 mūt
kas attiecās uz rūpniecību, jā, mums ir dzelzceļa pielas, un mēs varam, protams, dzelzceļa pielas smago rūpniecību logistiku. Tad mums vajadzētu padomāt tādos virzienos, kur ražo kaut ko inovatīvu, lielāku pievienoto vērtību uz šīm augām. Cenšās spiest uz to smago rūpniecību, kas, domāju, Latvijā nav īpaši aktuāli, jo mums nav izdevīgas resursu, lai mēs novietam uz smago rūpniecības nozīmēm. Jūs tāpat tās labāk kaut kas nākums, tāpēc arī vajadzētu domāt par inovatīvo virzienu. Kā arī par to varētu domāt, tāpēc, ka šeit ir arī augstākās izglītības iestādes, tikai mēs varam būt veicot, tad būs pats kāds. Galvenais ir beidzīvotājies. Jā, bet paldies pagūt, jā, mums tie dieva, kur ir apakšā, jā, tā kā mums pieņēma, jā, tik kāds savu vīziju, savu dieti, jā, tā, tā, ko varētu, ko jūs redzat, ar dzīvēs, lai pilsētu attīstītos. Numur 8, jā, lūdzu. Pilsētas attīstībā Jelgavā es viņu, noteikti arī mēs, varbūt kāds kaut ko nepiekritīs. Tas, ka tas pirmais punkts Rīgas guļamu rajonas, tas ļoti patīkami, lai rīdzinieki, cieši rīdzinieki strādā savā pilsētā un guļu Jelgavā. Tas nav pretī, lai viņi tikai deklarējās. Redzam, varbūt Marus piemēru. Ja. Tāpat, protams, par ko visi runā, un jebkura partija to laikam deklarējusi savā programmā samazināt Rīgā strādājošo cilvēku skaitu. Tas jau ir malts un malts. Turisms, es personīgi uzskatu, ka Jelgavā tur ir kur augt un augt, jo viņš nav pilnībā strādāt. Tas, ka te notiek viena pasākums gadā, tas es uzskatu, ka nav. Pareizi, nu labi, apmēram uz trīs pasākums. Big Bang un ledus skulptūras un smilšu skulptūras. Te ir kur augt un attīstīties, kāpēc ceturtā lielākā Latvijas pilsētā nav neviens bērnu laukums, kur ir, kur kaut vai tiem pašiem rīdziniekiem atrast bērnu pastaigāt un lai bērns padaudzās pa bērnu laukumu, kur viņiem iztērēt naudu. Kafejnīcās, veikalos, kāpēc Jelgavā nav neviens veikals. Šeit ir ļoti daudz dažādu faktoru. Tāpat Latvijas lauksaimniecības universitāte, kur mēs atkal pilnībā neizmantojam, kaut gan pēdējā laikā es redzēju sociālos tīklos, ka vadošā mūsu partija tur ir ieguldījusi 17 miljonu. Nu, tā es to sapratu. Protams, laikam tā nav taisnība, bet nu, viņi to pozicionēja, ka viņi to ir ieguldījuši. Es kā parasts jelgavnieks tā arī sapratu. Lūk, man atbildi. Es tikai vēl piebilst, ka Jelgava kā Zemgales reģionālo centru mēs redzam, kamēr vēl Rīgā nav uzstāt koncertā, varbūt ir vērtīgi uz savu Jelgavu ārtā, tāpēc kā Cēsīs un Liepāja un Rēzekne. Un tad arī kultūras pasākuma vairāk būs. Paldies! Divas Mēs Jelgavu redzam, jāpīstas visos virzienos vienmērīgi, taču galvenais uzsvars ir ielikt uz rūpniecības attīstību. Pamatā mūsdienās rūpniecība kļūst vēl lielāka ties preču ražošana daudz pievienotā vērtība. Lai panāktu, ka gan vietējie, gan ārvalstu uzņēmēji, pamatā visu liekam uzsvaru uz vietējiem, varētu veiksmīgi attīstīties, bet jau paši Eiropas fondu projekti ar viņu palīdzību ar sakārātu infrastruktūru uzņēmējiem, lai viņiem vieglāk ir kā piemēram vieglāk ražošana apēda. Kas attiecas loģistikas centri, Jelgavā garām aiziet Rail Baltica, kas savukārt veicina citu reģionu attīstību, arī lauksaimniecības produkcija,
Jelgavas zemgales centrs, rūpnīca dažāda veida, gan pārstrāde, gan pārtikas rūpniecība. Un arī tranzīts Jelgavas krustpunkts dzelzceļa. Lai, ja ir kaut kāda krīze, kaut kāda nozare, lai necies cilvēki, lai vienmēr būs darbs. Tāpēc mēs vienmēr esam uzskatījuši, ka, teiksim, tā pasta salaikums ir ļoti veiksmīgs, teiksim, kā Eiropas fondu apgūs, ja mēs vispār, ko pilsēti ir apgūs, tā pašā laikā, nav nekas izdarīts, vai tas turists atrodas uz šeit, viņš aizvēlēt uz šeit Jelgavu. Viņš atstāt vairāk līdzekļus, kas radīja tādu augsni tā pašām sabiedriskajām rēķināšanām attīstīties, kādiem apskates objektiem, viņš atbrauc mēģināt. Tas ir Jelgava pa lielu, un no tās iedotās vērtības nav nekādas. Nu, varbūt jau skatu to uzbrūvēt. Un es patīstu, ka mums ļoti tālu no prieku, arī kolēģis teica, mums jāskatās uz attīstību, jo Baltiskas savienā vairākas valstis un šeit darāt Jelgavai, un Jelgavai būs ļoti, ļoti pārdomāti jāstādā attīstību uzņēmējumu, lai konkurētu ar Air Baltic. Mēs medijos dzirdam, ka arī no Ķīnas investori skatās vairāk uz salas pilu, aktīvi tieši tur būvēt modālos centrus, loģistikas, tur būs dzelzceļa piekļuve. Jelgava paliek numurs, tāpēc ņemot vērā, ka ir, mēs esam zemgales centrs, kur ir lauksaimniecība, ļoti attīstīta mežsaimniecība, tieši uz šiem likt to uzsvaru attīstīt vēl papildus ražošanu. Teiksim, to, ko iegūstam, mēs pārdodam, bet vēl pārstrādājot, radīt darba vietas, radīt to pievienoto vērtību. Un līdzās ar to, protams, uz eksportu jau ietveru produktu ar pievienoto vērtību. Paldies! Mēs vēlamies turpināt tiesāt to darbu un tiesāt to investors attīstīt rūpniecību uzņēmumu darbību vidi autorāks, kā arī sakārtot pilsētas infrastruktūru, lai dotu labvēlību augstu šiem uzņēmējiem attīstoties un arī skatoties uz visiem transporta veidiem, kas ir dzelzceļš, ūdens transports, gaisa transports un nokamšana sauzemes transports. Šie visi virzieni salbā iespējams attīstīt, arī sadarbojoties un transporta savienojumu Latvijas lielajām mostām, pārvietojot kraus un pārkraujot un saražot tās iekārtas transporta elektronu. Kā arī visam šim pamatūrā būtu nezinu stūdīt, viņam piesaistot Latvijas lauksaimniecības universitāte tā izglītībā. Un arī pilsētā darbojās fizikas inkubātors, kas galvēja mazu uzņēmumu no pašas mūsu sākuma attīstīt savu uzņēmēju darbību. Un jā, turis piesaista noteikti arī ir viens no nozīmīgiem soļiem, jo kurš atbraucoši viesis, kurš ierauka, cik šeit daudz ir izdarīts, vēl pavadīts laiks viņam ir, viņš pastāstīs pēc tam vēl 10 cilvēkiem, šie cilvēki ar pārbiedrīsies. Šeit jāsas kolēģi minēja par to turismu, ka ir jāvā nav, tad es domāju, ka mēs pēdējo gadu laikā izdodam to pašu festivālus, milšu kultūras. Viņi ir izskanējuši ne tikai Latvijas mērogā, bet arī ne Latvijas robežā. Man tā turismas jāvā ir liels solis priekšā citā pilsētā. Projekti man teica Brusavā, tā kā atdaudz šī te bija pasākumi, kas ir redzētas milšu kultūras un spējienas, ka ēdīs, Tāpēc bija instruktora turista attīstīja tādi, ka viņi atbrauc un šeit neatstāja vairāk naudas. Viņi atnāk tādē, protams, tā pastāvi ļoti labi attīstīt. Vienmēr viņi bija šī. Viņi aiziet apiet apiet atkārt tev un aiziet prūt, neatstāja viņiem tāpēc, ka tu kā vairāk piesaistīt no turismu. Tāpēc mums ir vairāk uz kuriem braukt tālāk. Tieši viņi arī minēt, ka tomēr jau labi
ļoti lielu šo te ienesumu, šīs vairākas lietas jāskatās kopsakarā. Man būs piesaistas, protams, arī uzņēmējdarbībai būs daudz labu lietu no rūpniecības, iedzīvotām jaunas darba vietas, tā ir infrastruktūra. Tas viss ir kopums, kas ir iedzīvotāji labāk. Viennozīmīgi jāturpina darbs un tieši šīs un tās prioritātes. Runājot arī par jūsu rakstīto Rīgas guļiem rajonu, ja plānos ir attīstīt transportu mazli Jelgavas savādāk apvienot autobus ar dzelzceļu kopā, lai, protams, tādi cilvēki vienmēr izvēlēsies strādāt Rīgā, lai viņi bija izvēli, mēs ir respektējami šos cilvēkus, viņu gribi, mēs gribam arī padarīt ārtā pārvietošanas viņiem sakārtot sevis un visu transportu sektoriem. Tāpat apiem noteikti ir dzīvojumā fondu sakārtošanas jautājums, vai, teiksim, atjaunošanas tā izakūtē. Tas ir arī viens svarīgs priekšnotikums, lai šeit iedzīvot ar visu to darbu. Tas arī ir minēts mūsu programmā, kā mēs ar to šī tūtā satīcīt. Paldies! Valsts ar pilsētu jāatvērbības, kuras ir tas sapnisks, kā viņa grība. Arī tāpatām, ka investoriem vienākiem, bet runājoties ar investoru pārstāvjiem, mēs sakām, mēs esam spējīgi uzdrošināt to, ko viņi vēlās jāatvērbības. Tā kā mēs vairāk skatījums uz to, ka jāatvērbības, lai mūsu funkcionālai ar skatu, ko viņi arī kuriem atdos savā ziņā pieeši tiem cilvēkiem, kas strādā Rīgā, bet ir atvērbības pilsētēs, kur Rīgā tomēr ir samuks augstākā. Jelgavas apnākot. Viss ir vakar ņemta.
arī ir vīzija, lūk, kad ir rakstīts Jelgava, pārlielu nabūs izolizāciju. Tā ir ļoti tūk tā vietē, kur ir praktiski tie, kas tūk kādām ķērst. Mēs zinām, kā tie planētu mēs netiekam prom tā. Vai salīdzinot ar to, ka šobrīd šeit ir reāli radies un kas tika zīmēts un rādīts Jelgavniekiem. Vēl joprojām rāda. Vai kuru variantu jūs izvēlētos? Ko jūs gribētu redzēt šeit Jelgavnieku ielā? Nu, pasapņojiet, ja, jo precīzi, ja, šobrīd šis veikals, kā jūs redziet, vēl nav. Vienreiz viņš vēl nav, tad tikmēr vēl var sapņot. Vēl vairāk, neslēpšu tuvākā laikā, tad ne, nākošanu pieteikums tiesai. Un ļoti iespējams, ka tas veikals tur nebūs. Tā kā jums tuvāko gadu laikā nācies domāt, ko šeit būvēt, kā šeit šo vietu attīstīt, kas ir noteikti jādara. Kādā jaukajā bildē bija redzams iepriekšējā jāša. Vīši, ko jūs tur gribētu redzēt? Viņš no apgādiniet, kur cipriņi mēs tagad sedīties, ja? Uzdodas. Kopo jau gadu jautājumiem, ko es izjūtu trūku un apārts ir aktīvās atpūtas iespējas. Būtu kāds pats, kur pieejams un tādā iespējas jādara pusēdīgi, kad aktīvi atpūtas vasaras sākā dienas laikā. Pēdējā pašā laikā līdz pats skaits pastāju vietas, kad būtu tos pasaulēt. Lai būtu kāds teicis, kad būtu tāds cilvēki pusēdīgi, kur ir vairākās vietās, kur atpūtas, kad notā tiešām tikai vietas vasaras sākā vietas. Īdien arī cilvēki būtu, ko darīt, kur aizdomu. Mums ir tikai masu apkārt pastāvēties, bet impolitācijas arī būtu iespējams. Pēc laikā atvārts, kas ir aktīvās atvārts, ir paulītas situācijas un viss ir viss. Tā kā tā nav. Tā ir tikai, ka šis planāks ir pat daudz pašāk izpējams. Tāpēc nevajag būt tādā jodā. Bet jūs tad šeit tad aktīvās atvārts iespējas, kā tīk šodien pēc tam daudz. Šo mazu ironiju. Var to otro bildīti apstīties? Jā. Nu redz, varbūt par pilsētas tēviem jau 48 gadu apakaļ bija vīzija šeit uzcelt skaistu šo rajonu. Lai nav tālu jāiet, iepirktīt uz depo veikalu, lai uzcelt šo rajonu. Varbūt tas ir ar domu, kāpēc tur tika nolēmts pa depo. Jā. Būniecību. Nu tā tāda ironija. Protams, kad... Aizotismas. Jā, nu, loģiski, lai vieglāk. Protams, ka tur viennozīmīgi ir jāturpina promenāde, ja iesāk darbs pie promenādes, kur ļoti veiksmīgi darbojās, ir īpaši tā pusi, kur tiek domāts par būvniecību celtniecību. Ja otrā pusē cilvēki vasarā nedara neko, nepaldās, neatpušās, tad tikai tanī pusē ir jāturpina. Tieši tādas pat pāris laukumi, baseini, ko es cirdēju televīzijā debatēs mēru kandidātu. Lai nav tā, ka tur pašreizajā brīdī tanki nevar izbraukt. Nu, šeit var izbraukt ar vieglo transportu.
savu, kur var izbraukt. Jā, atkūtas un pieaugušo ģimenē centrs, kurš ar visiem gadulākiem vasarē ziemē pats viņu guļumiem. Tad zem jumta un atvērts. Zem jumta akupārts, atvērts akusē dažādas akupārts. Es nepabeidzu, jā. Un kas ir būtis? Varbūt šeit vajag attīstīt to projektu, kas netika pabeigts Pils salā. Futbola laukumi, volejbola laukumi. Ko var darīt Pils salā? Mēs jau izrunājam, jūs pats arī teicat, apiet līkumu un braukt mājās. Šeit var turpināt tos projekts, vai var uzspēlēt volejbolu, futbolu, vai basketbolu, galda tenisu. Mēs taču visi braukājam pa Eiropas valstu pasauli redzam, kā pilsētas centros. Noteikti, ka daudz bijuši Briselē pilsētas galvenā iela ir slēgta, kur uztaisīja pa gājēju ielu, kur agrāk bija centrālā iela. Izlikti galda tenisa lauku. Protams, kurus nevar aiznet, bet cilvēkiem ir aktīva atpūta. Tieši tā, viņš paņem raktīt atbraukt uz spēlēt. Adrau, aiziet nopeldēties. Paldies. Paldies. Arī otrā jautājumā, ka tur Jelgavas futbola klubs spēlē, apsveicam. Pavasaris, jā? Jā, cik mēs spējam noslogot Zotas laukuma futbolu. Smieklīgi tas laikam skan. Bet tā ir taisnība. Paldies. Sociāldemokrātiskā partija saskaņa viennozīmīgi neatbalsta Lieko būvniecību šajā vietā, jo tas pirmkārt mums ir tāds loģistikas problēmas ar materiālu piegādi uz veikalu, jo tur daudz automašīnas pie upes krasta, pie peldētājs, tad mēs esam par sākotnējo ideju, par sabiedrisko apmūmu, ir kinoteātris, un daudz jauku basēns un dažādas citas lietas, kas tur sākotnēji bija plānots. Un pēc tam tādā brīdī, no tā tas skaistā redzējuma, tas viss pārtāpa par Honzēru Bunžu pilsētas centrā. Tādas celtnes nav vieta centrā, gan no uzņēmēja viedokļa, kurš iepērk materiāls, viņam nav vērta piebraukt uz centru, gan no tiem viedokļa, kas piegāda šos materiālus, tas ir vietas jautājumā, kur var uzbūvēt depo. Jā, mēs zinām, mēs labāk aicinām jūs pasakļot, ko jūs šeit gribētu redzēt, ja, jo depo šeit nebūs. Ko jūs šeit gribat redzēt? Mēs tur, teiksim, tā ir vienkārši fantastiska vieta, viņš sabiedriski sākas, kur arī varētu tapt radīt kaut kādā arhitekta izpausmes konkursā un varētu būt viens no Jelgavas simboliem. Un tajā ēkā atrastu savu vietu Jelgavas bibliotekā, modernizēt, pārlauktos no maziem ūtīšiem. Tā būtu fantastiska vieta Jelgavas mākslas skolai, kur varētu mākslinieki izpausties, kur varētu atrast vietu deju kolektīvu jauniešu. Tur būtu tas pats laukums priekš, kur vasarā varētu rīkot dažādas sporta pasākumus, ielu aktivitātes attīstīt. Respektīvi, viņš kā būtu, teiksim, sākums, fantastisks sākums tai promenādē, kur, teiksim, apkopot Jelgavā viss, kas ir, teiksim, ar Jaunradi, viņš ir izmērtāts un arī, teiksim, ar to izglītību. Ja? Un tur varētu, vienu fantastisku tādu sabiedrisku ēku uztaisīt. Spriežot vispār pēc novietojuma, tad mēs skatāmies tieši Zemgales tehnoloģiskajam centram virsū, ko vidi viņš te varētu būt. Šī vieta galīgi nesaistās ar depo,
tāpēc tur ir iecēta būvniecība. Un otrkārt, apskatoties, kad ir kādas ir SLV datus, mēs redzam, ka šī zemē ir tie juridiskie personīgi. Daļējot mēram patreiz, tas ir tā patās, kā jums būtu privātības, jums uz iecerētas vēl māju. Un laimīgi pak, mēs jūs nedrīkstat savu zemes. Bet mēs esam par uzņēmēju darbību, par darba vietām, sakārtot pilsētas infrastruktūru, sakārtot bīdu. Edvards, jautājums. Kā es varu sapņot to privāto zemi, kas nepiedarām? Kā es varu sapņot? Teikt, es varu būt, kas ir tas. Mēs pārkāpjam, man tā visas tiesības valsts, tik ļoti vērīgā tiesa, mēs pridētu to tiesību sapņot jau var. Vai šodien tas vietas tur ir? Vai jūs tiešiet rakstīt un izlasīt to argumentāciju, kas bija sniegt domē, kāpēc šī kodrā gracējām? Par sapņiem. Jā, iet runa par sapņiem, tāpēc, kamēr viņš šeit nav, tikmēr jūs vajag sapņot. Kamēr ies piesvedīt, jūs vajag sapņot. Tad, kad iebrauc bulzes, aizmirstiet. Jā, diemžēl par šo vietu aizmirstiet sapņot uz gadiem 50, jo tāds ēks stāv 50. Ja jūs lietāt, tas ir normāli šī kārtība, nu, jā. Diemžēl. Tas ir ļoti pragmatisks piegājiens, jā, nē, šī tēma un kārtas, es varu esot par ilgi, jā. Es jā, tā kā, nu, šis ir jūsu vakars, nevis mans, tāpēc es neizteikšos. Tad jūs, es pareizi saprotu, jā, tad jūs atsakāties sapņot, jā. Nav, jūs neredzat pozitīvi iznāksim ārā šīs problēmas atrisinājumu. Viņš nē, mēs šeit varētu runāt no tās atstošās situācijas, kādas ir. Sapņot vajag, realistiski sapņot un to, ko mēs varam paveikt un to varam izdarīt. Mēs šobrīd runājam tādu realistiski. Jūs? Es arvēt, mēs paveiksim, lai tas te ko nebūtu, bet jums jāizsapņot tas sapņas, ko tur izdarīt, lai tur ir galvenai. Protams, šeit viņiem vēl klausimies, kur runāja kolēģi, tad bija labas, gaišas domas par to pašu biblioteku un izglītības centru un tā tālāk joprojām. Ja tas viss izdotos dzīvē reāls, kā sapnis, ko varēja, lai izpratētu. Ar sapni viss sākās? Tā doma ir dēļ. Pieci, ko es kaut kāpēc Latvijā lūdzu. Jūsu sapnis? Tas nav vienīgais sapnis, ko es gribētu par jaugā, gribētu jaugā, gribētu. Tiek realizēti projekti un idejas līdz galvā, ka es tam jūs iesāks. Kā pirmā vai paskatījās, mums ir zolts, piedrūks viens celiņš, jā, vai mēs reikos atdaudz, kas sacensības. Aizvēl paskatījās to pašu pastu salu, jo mēs redzam, ka tur ir vairāk lauma pūnmalas, kur ir divi. Jūs paņemsies kaut kādā formātā, jā, piemēram, lai organizētu kaut kādas turnīņas vai kopijā Latvijā, vismaz vajag ir četrus, jā, gribētas, vai jums kaut kas sakārties. Runājot par šito, es biju redzējis tiešām no vīzijas sākotnē, kā bija paredzēts apbūvēt tām ekskluzīvām mājām, vai kur jā, mēs paskatāmies pat tām ozoliem, kas iecaukās. Tā skaitās ekskluzīva apbūvēt dzīvokļi, jā. Kāpēc mēs to nevajam realizēt? Tad zinām to, ka tajā pašā cipu ielā divi, ja nemaldas, ielā arī pamatīvu četrāliem mājām. Jā, mēs skatījums, kur arī izsens arī bija privāta apbūve, jā, es palīdzu tā, ka ir privāta apbūve, jā, lai zinu, es to pietēju šeit aiztīt ekskluzīvu kaut ko. Plus paralēli domāt par cilvēkiem pilsētas vidas sakārtošanai, tā zinu, ka ir tiešām sporta vietas, jā, arī pilsētā vairāk ir aktīvās trenažies, kas mēs dabas. Cilvēki aktīvi kaut ko darīt, nodarboties, jā, tā patīvi. Pasēršanās māksliniekiem vietā, kur ir apsēties tālietie dzīmēt, jā. Kur var tiešām cilvēks izpausties. Mums ir kaut kāda vieta tāda, kur cilvēks ir nav kaut kāda ideja, vienkārši var atpūsties, justies brīvi. Vai parka formātas ir jā. Tas ir jāsās atkrīvās, cik daudz kādas nepieciešamības jaudas iedzīvotājiem ir vajadzīgas. Mums jādomā par radošanu un izmantot vienkārši kaut ko citu. Ir realizēt tos sapnis, jo mums ir pilsētā bītas sapnis, jābūt tādi jābūt ar līdzīgi ar pietātniem laikiem. Kaut kas mums ir jāroja vienveidu līdz galā, nevis tikai tās pusiesāks jāiesāk, atmetam sapni ideju, un pēc tam mums nekas to tā nesināt. Es
iekšā. Sākumā neliels komentārs attiecībā uz jaunzemju kolegas teikto par volejbola laukumiem. Acīm redzot, jūs sen esat bijis pascelā, bet izbūvēja divi volejbola laukumi. Un, bet atkal nepilnīgi, jo tikko iepriekšējais runātājs to pateica. Atkal mēs nevaram rīkot sporta pasākumus tāpat kā Zocā, tāpat kā šeit. Lūdzu, darām visu līdz galam. Iepriekšējais sporta runātājs to pateica. Es atvainos. Nē, jūs pa saviem sapņiem. Jūs sapņojat, jūs. Un ja mēs šeit runājam tikai pa sapņiem, bet pa nepareālo situāciju, tad viena no Jelgavas iecerēm bija, kad varētu veidot multifunkcionālu ēku. Jelgavai vajadzīgs garāks baseins, lai veidot lielu mērogu sacensības. Jelgavai būtu vajadzīgs jauna vieta bērnu rokskolai, BMK tā saucamai, jo no esošās mājas, kas atrodas vecpilsētā, no viņiem būtu ceņo laiks izvākties. Ir vēl daudz dažādas lietas, kas būtu jāatīksta Jelgavā un ko varētu ielikt šajā multifunkcionālajā ēkā. Būtu labāk, ka es viens domāju, ka es ar šajā situācijā. Bet, protams, reālā situācija. Yes. Pastāpījām nedaudz, jā. Un, jā. Personīgi mūsu centieni ir rasta dialogu ar pašvaldību. Nav bijis veiksmīgs. Tāpēc, kā jūs vērtējat pilsētas administrācijas un sabiedrības pilsētnieku sadarbību, pilsētas attīstības jautājumus, cik būtiski tā ir, jūsuprāt, un kāda būtu šīs sadarbības mērķi un modeļi? Jūs esat deputāti, jūs strādājat domē, viņam svarīgas lēmumas pilsētnieku labā, kā jūs labprāt redzētu šo sadarbību ar sabiedrību, lēmumu pieņemšanā. Tā, un mums tagad sāk numuri 8. Jūs pirmie. Tad arī sāks. Reģionā apvienā. Lūdzu. Patiesībā ir lietas, ko varētu kritizēt ar pilsētas administrāciju un sadarbības jautājumos. Jo viens no jautājumiem ir mūsu pašu slavenais depo jautājums. Kāpēc varētu vērtēt, ka nav, netiek uzklausīt iedzīvotājs līdz galam, klausīt viņu vēlmes un tā tālāk. Tas pats varētu būt jautājums arī par lidlāku teritoriju. Tālāk. Mēs varētu turpināt, ir jāuzlikt. Pieņem iedzīvotāju viedoklis vērā. Tas nekas, ka atnāk par sabiedrību apkarošanu viens, divi vai trīs cilvēki, ka viņiem ir jāveic diskusiju. Jāveic diskusiju. Kaut vai pašā daudz kritizētāji Jelgavas vēstnesī, kur atskan tikai, mēs esam tie labie, mēs izdarām tos labos darbus, bet neviens kontrarguments vai diskusija veicinošu raksts neparādās. Un šī diskusija ir par Jelgavu nepieciešana. Jo, ja tie būvētu lieli projekti, tie nav uz vienu dienu, nevis šodien nolēmām, bet uzcēlām, parīdien nojaucām. Tie ir uz gadiem, gadu desmitiem. Tās ir ne tikai mūsu nākotni, tā ir bērnu nākotni, mazbērnu nākotni vai vēl tālāk. Jābūt sadarbībai izsvērtai, pārdomātai un arī gudrai. Ir jāņem vērā visi viedokļi un jābūt ir iespēja izteikt. Nevienmēr tas tiek dzirdēts, nevienmēr tas tiek darīts. Vienkāršiem cilvēkiem, tais pašos mūsu medijas lieliem krepniem burkiem jāatrakst. Mūsu pilsētas pašvaldība ir tāds un tāds projekts. Viņiem apspriešana ir tajā un tajā datumā, vai līdz tajam un tajam datumam jūs varat uz ēpastu, vai atnākot personiski, vai rakstiski iesniegt savus priekšlikumus. Viņus izskatīs tad un tad. Šādi ar krepniem burkiem lielu paziņojumu nav. Ar maziem burkiem raksta tikai iesaistītās puses. Bet vienkāršais Jelgavas iedzīvotājs šādus projektu izsludināšanas, apspriešanas termiņus viņš neredz un nemaz par viņiem nezinu.
Šosim tikai, tikai pēc tam, kad ir jau sacāts lielāka ažiotāža presē un masumēdījās. Jā, un arī es domāju, ka tiem modeļiem, ja tam modelim ir jābūt tādi, lai sabiedrība justu gandarību par to, nu, ka viņa, ko viņa gribēja, to viņa panāca. Un arī, manuprāt, domē būtu vieglāk pieņemt lēmumu, ja viņa uzklausītu sabiedrības viedokli. Un tad arī varbūt tā atbildība būtu daļai sabiedrības un daļai domas. Un es atceros pirms daudziem gadiem ļoti labu projektu, cik mēs bijām priecīgi, kad Jelgavas novadā neuzcēla krematoriju mazo dzīvnieku paudzes pagriezienā. Nu, toreiz, man liekas, tik aktīvi iesaistījās tas Durupes ciematiņš, kurš citādi vispār nekāda aktivitāte tur nav. Un tas bija ļoti liels gandarījums. No doma toreiz uzklausīja iedzīvotājus. Cik gadu pagājuši, un es to vēl atceros. Tā kā es domāju, jā, ka nu, tas mērķis būtu tas gandarījums, manuprāt. Par to pieņemt to lēmumu, kāds tad būs, ja tie uzklausītu sabiedrību. Yes. Man prāsas, ka mūsu pašvaldība tikai dara to, kas ir noteikts likumā, normatīvās aktos, rikojot sabiedriskas diskusijas un vairāk neko papildus, kā viņi medzētu. Bet, bet arī var pateikt, ka cilvēki ir arī maz aktīvi, jo uz tam sabiedriskam apspriešanām nenāk viņi un tas apmeklētas pirmās. Bet var arī pateikt to, ka arī cilvēki, nu, vēlētāji uzticās saviem ievēlētiem deputātiem, un tādī brīdī, kad viņi vēlē pa saviem deputātiem, viņi uzticās nu, tiem darbiem, ko viņi darīs. Te ir dažādi viedokļi. Nu, viennozīmīgi ilgadniekiem jābūt aktīvākiem un jāpiedālās sabiedriskās diskusijas, debats un apspriešanas. Tā kā dara jūsu biedrība. Varbūt ne tikai jūsu biedrība, arī citi biedrība. Iespējams, jā, ne, nu, tam ir cits viedoklis vai savādāks, jā, nu, tādā tā pasivitāte tiešām viņi ir lieli, jā, bet ja reiz, jā, tas nav tik cits trūkums, kā viņus uzklausīs un kaut kas izmainīsies no tā. Var redzēt arī ar vēlēšanu, vēlētājs skaits samazināšanās, neiet uz vēlēt, jo viņi neredz tam jēku, galvenos, ka nu paskatās. Tas mans viedoklis, tikai neuzspiet. Un man četri zemnieks saimnieki, ja jūs visu pateicāt, jā? Pilsētāji būtu beidzot kompetenci, pieredzes bagāt galvenais aprakats, kurš pilsētas attīstību redz kā vienu futbola laukumu, redzēt kuru attīstības projektu, kā viņš kopā saskanēs ar visu pilsētu. Jā. Viennozīmīgi tas sabiedriskās apspriešanas ir daudz skaļāk jāizina, jo lai tagad pieļūtos sabiedriskajā apspriešanā, viņi ir jāmeklē, ir jāzina, ka viņi būs un viņi ir jāsameklē. Ļoti sarežģīts viņas ir atrast. Tad ja pielogam ar sabiedrību jābūt vienkāršam un vidusmēra pilsētu iedzīvotājiem saprotam. Pa pilsētas arhitektu. Ideāla ideja, jā. Kad pietrūkst, jā, es pirēju, ka pietrūkst nebūtu pilsētā. Finansistam ir jātās. Finansēm jāstādā. Un tad vienāk arī lūdzu, lai jau zemnieks saimnieks. Mūsu prāt, šis jautājums dialogs ar pašiem pilsētniekiem ir ļoti svarīgs. Pie kamerī, kad tiek pieņemt svarīgi jautājumu attiestībā, ko tiek pieņemt konsultēts ar sabiedriskajiem organizācijām, kas jau pārstāv kaut kādu daļu vairāk un iedzīvotāju. Pašvaldība izveidojusi beismas dienas tālruņi 4 cipari 8787, uz kuru jebkurš šie dzīvotājs var zvanīt bez maksas, interesēties par aktuāliem jautājumiem un pieteikt sev esošas problēmas un jautājumus, ko viņš grib risināt. Labāk, tie cilvēki vēlas to darīt, nezvanot, bet internetā izveidot interaktīvā karte, kur pāris klišiem ir ielikt savu karodziņu un pieteikt atlas ar ierosinājumu vai problēmu vai jautājumu apspriest un pēc tam sakot, kā šis jautājums ir risinās, ka karodziņš maini krāsu. Un jā, un ir arī tas pats Jelgavas vēstnesis,
kurā tiek izsludināts būs sabiedriska apspriešana, un šo vēstnesi arī saņem tie seniori, kuri neskatās internetā, arī negrib piezvanīt pa tālu, un viņi var izlasīt, ka būs šāds objekts vai šādi iecer, un var atnākt sabiedriska apspriešana. Tā kā ir ļoti daudz kanāli, praktiski visi saziņas aptverti, lai komunicētu ar pilsētnieku un aicinātu viņus dialogu. Jāpiebilst, ka arī šobrīd pilsētas vadība administrācija, kad regulāri tiekās lietas šajās tikšanās uzņēmē vidu ar Jelgavas ražotu tirgotu asociācijas pārstāvjiem, kur šī sastarpējā komunikācija par turpmāko plāniem, par redzējumu regulāri notiek. Ir protams lietas, ko vajag turpināt, lai cik attīstīt, bet šī komunikācija ir, kas tikai ir jāvieno, tā ir būtiski pilsētas attīstīt. Es arī piekrīstu šajā izskanējušām viedoklim, ko kolēģi minēja, tiešām aicinātu iedzīvotājus būt daudz aktīvākiem un iesaistīties un būt klāšanas un rast konstruktīvu dialogu un vienkārši sarunu, jo tas tiešām ir ļoti par būtis. Paldies! Es labāk mums notiem. Mēs visi vēlamies ar cilvēku iesaistīties, jā, ir aktīvāk visādās diskusijās un tālāk. Ja nebūt vienmēr patiesi cilvēku ticības jomēs, lai es ļoti ļoti man, mēs patiesi to, ka skatās viņu šeit kopā savākušies kopā kandidāti, vai patiesi iepriekšējās vai iepriekšējās vienošanas, tas būs laikiem kļūtus. Vai paši kandidāti laiks jau īsti nepastāvu savus vai maidus vēl sudodumoties. Ja jāsāk to, un arī jābūt ir paskatāji pašai. Pārējā ir jābūt ļoti atrodības rapnē, ja ir pieņems, ka kāds nepareiz lēmumu un skaidrēt pilsētā, ir jautājums, ko man ir jāpiekrīt tāds, bet ārzemēs to teikt, ka ir atkāpējās novārtē. Mums vēl ir jautājums, ir žēlis, neesmu dzirdējis, ka kāds piemēram, tas ir kāda negatīvā lēmuma pieņems, ka kaut kas jautājums ir skaidrējis, būtu atkāpies no savā mārķi pateikt, ka es reizēju projām, ja es atstāju nākmienu, kas ir ļoti un arī mēs tikai ar to, ka attīstības jautājumu pašvaldība ir diezgan vāja komunikācija ar iedzīvotājiem. Ja mēs gaidām pašvaldību gaidā iedzīvotājs nāk pie viņiem, lai mēs apspriežam. Vai mēs ar paskaidrību tajā brīdī, ka cilvēks nāk kā citi jautājumi jautājums, ko un kā izdarīt. Ja kādi ir bijis attīstības, ja cilvēki ir vienreiz pasaka, pasūtīt, aiziet, ko jau palūdz, ja mēs tā. Es vajag, ka es nākamreiz kaut to nāk un jautā. Katrs cilvēks kaut kāds mērķis, ja brīdī viņš ir aktīvs. Ka viņš laiks nekam neticējām, bet diemžēl, mēs tam redzēt, ka pilsētas apspriedi iegādās tikai pārts cilvēki. Noteikti cilvēki ir ticība, ko mēs nav. Vai nu viņš ir tie, kas ir atnākuši, tie ir tieši saistīt konkrēti objekti, vai nu pārējie tie, kas ir dzirdējuši, ko ir viņš jāpārāk vienīgās vēl ticības. Tāpēc, lai cilvēkiem būtu vairāk ticības, tāpēc iegādās mēs kā pilsētas bija vairāk. Ir veši kundzu nacionāla apvienība. Tā kā tika sacīts, ka administrācijas sadarbība attīstības jautājumos, manuprāt, tas, ka pilsētas sabiedriskās, nu, kādā jautājumā sabiedriskās apspriešanas viņas teikt izziņots, tajā pašā vēdīgas lainā Jelgavas redakcija, mājaslapā viņas ir daudz biežāk apskatāmas un viņas tiek izziņotas, bet tas nav ne tikai iedzīvotāju vidū, es jau sacītu arī no savu studentu vidū, iesaistīšanās kādos projektos vai kādos darbībās ir pasīvāka un ir mazinājusies, un es neteiktu, ka šis būtu saistāms ar ticības jautājumu, bet vairāk ar to, ka vai viņi paši vēlas kaut ko teikt, jo mūsdienās tas, kad cilvēki sāka arī vajag baidīties no atbildības, un ja viņiem kaut kas, kaut ko uzliks, tad nedodies, ja kaut kas pašiem būs jādara. Bet citādā ziņā, es domāju, ka vajag piestrādāt vairāk pie izziņošanas, tas vajag būt jālai aizsniegt vairāk citas iedzīvotājs, bet lai attīstītu kādu jomu pilsētā, būtu vairāk jāstrādā nozēr, tāpat kāds noteikti mūsu lauksaimniecības universitātē, lai attīstītu kādu fakultāti, kādu noteiktu virzienu. Mēs konsultējamies nozē un savas programmas sasaistām ar nozēju pašlaika vajadzīgo. Un līdz ar to, es domāju, arī Jelgavā nav sliktāk, ka ja ir kāds vajadzīgs viedoklis kādā jautājumā, tiek vispirms nozē uzklausīt.
Pēc tam līdz ar to, ja ir kāds vidupā, kaut kas savīdi saistīts, kādu kas iedzīvotājiem būtu svarīgs, tad šīs sabiedriskās apspēršanas ir viens no tajiem. Un KPI pēc būtības iestājās par to, ka ir jāpalielina sadarbības starp iedzīvotājiem un valdošo Latviju elitu, kāpēc to nosaukās. Kas attiecās, teiksim, to jādos mēs tie ir vienīdzīgi sakari, ka kādā veidā mums vēlētājs vai pilsētas iedzīvotājs nenonāktas jums, ka ir tā vienīdzīga sadarbība. Es domāju, kas attiecās uz to, kā notiek sadarbība mums pilsētājums, ka vēlētāji aktivitāti dzēmu, kas liecam par to, ka jūs uzdusi ticībā, ka ir iespējams to, ko mainīt, iesaistoties politiskajos procesos. Arī, teiksim, vai Jelgavas pašvaldības iedzīvotāji zin, kā tiek pārdot Jelgavas pašvaldībā nekustamie īpašumi. Šeit tiek minēti, piemēram, vārdi investors, bet netiek nosaukts, kas ir investors, jo ir bieži lielos Jelgavas projektos investori. Tas atiek nomainīts, teiksim, zemēji ģenerāli plānojums, kas tur tiks atšķirties. Zemē izmainās vērtības un zemē tiks tālāk pārto. Tas ir investors, to tiek nosaukt zemes spekulāti. Es domāju, ka es vairāk šeit varētu izdzēt par sabiedrības iesaistīšanu, kā jūs to... Es domāju, ka arī jābūt... Mums jāuzklās sabiedrības veidos, kas ir jāatvizē kaut kādas sabūtas, jāskatās, ja esam iedrības. Jā, Jelgavas iedzīvotāji viedokļu skaņiem pārstāvi. Tieši Jelgavas iedzīvotāji zina, ko viņam vajag domāt. Vai slimīgi, vai sporta tālā jaunā, vai būmas vai vērtāls. Tāpēc, ka ir vienosīgi jābūt prioritātē Jelgavas iedzīvotāji viedokļu. Jelgavas iedzīvotāji ir jābūt rokā, jāsadarbojās ar pašvaldības mums. Paldies! Visi, rastosam mēs esam tagad mēs sakām kāpēc. Mēs pie trešās neķersimies, es domāju. Sākam diskusijas, jo man liekas, ka nu tā situācija kādētu vienam otram pajautāt, viens otrs jautā un atpildāt. Skatītāji vispār neko nav jautājuši. Nu, mēs nevienam nevienam vārdu, mēs tagad būsim vārdu skatītājiem, izlaisam laika rāmi, jā, nu maksimums 15 minūtes. Jā, jo man liekas, vajag stādēt divas. Tagad ir laiks uzdot jautājumu, nu, es redzu pirmā roka bija. Par statistikas attīstību zemniekiem, zariem gaisa sūgats, kā jūs domājat, tā to ir reāli izdarīt. Jūs savā atbildētu, ka tāds kā attīstīsiet gaisa statistikas un ūdens statistikas. Jā, Jelgavas pilsētu divās daļās dalā ir upe, kur var attīstīt arī plašu transportu ildēm uzdekumus. Un mums ir pagaidā neapgūta teritorijā Vidlaukas. Kā Vidlaukas teritorija ir aizdomā? Šo teritoriju var arī attīstīt gaisa satiksmi. Laika medaļas. Gaisa satiksmi ir interesanti. Ūdens transportu, gaisa satiksmi. Mums ir programma ierakstīts, ka iesaistot privātos investors, izgūvēt iestādi, viņš tās būtu detaļas vietnīcā un pārvedāt uz Rīgas ostu bērnkraus. Es jums uzdošu vienkārši jautājumus paši aptiedēt, kā kurš transporta līdzīgs būs lētāks? Transports smagais vai vilcīgs? Līdz pirmajam ir tā bārža iespējamā iespējama. Es pieļauju, ja investēt, gatavi investēt naudu šajā projektā, tad viņi šo ir ekonomisko pamatojumu reikinājuši. Vai jūs zinām, kādi investors? Es nevaru atbūtēt šo jautājumu. Es domāju, ka jūs arī neatbūtēsiet, tāpēc, ka Vidlauka jau nav. Vidlauka teritorija jau tiek plānota
multimedialā pārtraušanas centra. Jūs laikā nezināt, ko dara jūsu pirmie domā domē. Jūs taču pasapņojāt tagad tikai. Ne jautājums jau arī kā tas līdlauks nonāks, kas sāp un sāp, bet kā viņš piedarēja? Nesam viņš vēl bija salīdzinoši padomu armijā. Tur jau vajag kaut ko metānu plākšanu, mēs esam. Jā, tas ir. Viņi tās pārvietojās uz garažām, kaut kur privātā sektorā. Nu tā, nakcēs vēl vesel. Jā. Viņi ļoti labs esot tās plāksnes. Labi kalpa, vēl ir līdz šeit brīdī, līdz šeit dienā. Labs atcelksmes ir, kāds padomē. Izlaucis plāksnes. Jā, lūdzu. Tā Arnis Rimš. Es atvainojos, es nezinu, kurš, ko es neredzēju. Par tiem sapņiem tur bija pesimistiska atbilde, ka ir juridisko personu, privāta īpašums, un kā mēs varam par to sapņot. Sakiet, kā var sapņot tādā gadījumā pašvaldība ar savu varu iemaisīties privāta īpašumā, ka liekas zālīti pļaut attiecīgi garumu, biksītes nevar uz balkonu karināt man privātam tā tālāk. Tāpēc tik pesimistiski nostāja šai sakarībā. Nē, tā nav pesimistiska nostāja, tā ir patīk vairāk reāko. Teiksim, tā pašvaldības funkcijas ir diezgan, nu, teiksim, ierobežotas. Ierobežotas, līdz kam var iesaistīties un līdz kam var ietekmēt. Protams, šajā gadījumā ir privātais investors, un privātā investors viņam ir mērķi un plāni. Pašvaldība var ietekmēt līdz šiem būvu normatīvu, teiksim, robežām, bet nevar norādīt, ko tieši un ietekmēt jau dziļāk, teiksim, šīs privātās tiesas. Un kā jūs te vērtēt, ka šajā gadījumā turpat tas īpašums nav sakots? Ka viens no galveniem attīstītāju argumentiem, kāpēc tur jābūvē, tāpēc, ka tā ir nesakopta teritorija. Kāpēc pilsēta to ir pieļaus, un ja jūs būsiet pie varas ar pieļausiet, ka īpašnieks var gadiem nesakopt teritoriju, un lai viņš sakoptu, tā kā iegāvst izdomāt savus mēk. Protams, mēs tam pasakotu viņu. Jā. Sākšu ar nelielu repliku, tā kā es neesmu jaundienācējis, tad es sevi ieskaitīšu pēc jūsu kategorijas aizgājējos. Ļoti tūlu! Tagad viens aizgājēji komentārs, kas būs ar vienlaicīgi jautājums. Jauniem cilvēkiem manā politiskajā pieredzē no 89. gada ir vienmēr šī te skaistā sapņošana, ka ienākot kādā varas institūcijā divu dienu laikā viss piekals. Nosēdinās cietumā, ko vajag nosēdināt, un pēc tam sāksies jaunā rožērā dzīve. Un es ar uzmanību klausījos jūsu teikto visu un sadzirdēju, ka jūs esat īstenībā tādi paši kā iepriekšējie. Jo jūs solījumi visi balstās uz to. Jūs runājat visi jelgavnieku vārdā. Jūs nebūsiet visi jelgavnieki. Aiz jums nebūs visi jelgavnieki. Vienalga būs interešu grupas. Otrs. Jūs visu laiku uzsvērāt vienu lietu, ka būs jālūdējās. Tad Jelgavnieki ir tāda slima organizācija, kur pa visiem vajag rūpēties. Lai viņiem būtu sakari labāki, lai ceļi labāki, lai pagalmi skaistāki, lai būtu bērns, kur aiz uz paspēlēties. Un šī rūpēšanās ar varu, ja jūs nāksiet pie varas un tagad ar varu rūpēsties. Es kā Jelgavnieks negribu, lai jūs rūpēties par varu. Un mans jautājums ir tāds. Tas, ko jūs šeit baudāt, ir zinātniskajā literatūrā, pedagoģijā, ir tāds termins, kas nāk līdz no padomu laikiem. Un neesat padomu laiku mantinieku, kaut gan jūs varbūt esat jaunāki, pat neatsaties to laiku. Bet es mantojums vākās līdz, viņš saucās iemācītā bezspēcība. Tad jūs nākot pie varas turpināsiet iemācīt to bezspēcību un stāstīsiet cilvēkiem. Es par jums rūpēšos. Es tagad padarīšu ceļu jums labāk, es padarīšu jūsu mājas skaistāk, es jūsu vietā kaut ko izdarīšu. Tā nebūs. Un varbūt mēģiniet atbildēt man jautājumu šo, vai jūs tik tiešām gribat turpināt Jelgavā šīs iemācītās bezspēcības kultivāciju tālāk. Jo veseliem, normāliem cilvēkiem nevajag palīdzēt. Viņiem pašiem jātiek ar visu galā.
un jādara tās lietas, ko nosaka likumdošana, pienākumi, tas ir cilvēkiem ļoti skaidrs un viss pārējais. Ja? Tas ir mans komentārs un jautājums. Varat atbildēt, varat neatbildēt. Vai jūs esat par iemācītās bezspēcības tālāk kultivēšanu? Lai iedzīvotāji vairāk izprot to, ka šī māja un zeme zem mājas ir viņu privāti īpašums. Un katrs no viņiem ir īpašnieki, un visi kopā mēs esam viens liels īpašnieks. Un viņa īpašums nebeidzās ar to slēdzenu, ko viņa aizslēdz vārējās durvis un iziet kāpņu telpā, bet arī kāpņu telpa jumts, ārsienas un arī zeme uz tās. Un lēnām iedzīvotāji vismaz manā mājā sāk to izprast, Un mēs vairs neliekamies tik bezpalīdzīgi, un mēs sākam kaut ko darīt. Un arī katru pavasaru un ik pa laikam mēs kā visi iedzīvotāji sākumā pie tie divi, trīs, kas uzaicināja nākt ārā kaut ko padarīt, izgriezt vecos krūmus, kokus, sakot apkārtni, kas neprasa liels ieguldījums. Iznāca divi, trīs, nākamajā gadā iznāk vairāk. Trešajā gadā man jau cilvēki zvana, kur ir vecāki gada gārumā, viņi saka, Māri, mēs jums kafiju uztaisīsim. Tei, kad būs, taisam augšā, ejam un darām. Tātad mēs varam un darām. Tā nav iedzīvotāju bezspēcība. Es te nedzirdēju tādus terminus, te bija tikai par to, kā sakops vidi, kā sabiedrība iesaistīsies. Kāpēc jums jākop sveša vide? Es dzīvoju savā vide un jūs nāksiet man kopīt. Nē, es domāts kopā ar pilsētu. Es jau arī šeit. Kas ir pilsēta? Mēs esam pilsēta. Tieši tā. Svērt atbildēt ar pretjautājumu Tomašu. Jūs, piemēram, esat šodien ieradīti, bet mēs nebaudam izpildīt balsojums par depo, jūs nebijāt ieradīties. Bet arī tā iedzimtā bezpēcība. Nē, es vienkārši tajā laikā atrodos mīrijā, zemgalas dienās. Nu jā, bet es jums kā vēsturnieku domāju, būtu aktuāls jautājums. Es savu viedokli arī steicu, es ceru, ka grūti kungs izsūtīja visiem biedrības cilvēkiem. Es esmu pret. Depo būs šajā vietā, un to es esmu publiski paudz, ka neatkāpēc šodien. Bet man nav iebildumi, ka Jelgavāts ir depo, kaut ko citā vietā. Ievēlēs jūs, jums tā lieta būs darāma. Var pateikt priekšā, viena iespēja ir mainīt zemes, pašvaldība piedāvā depo investoriem kaut ko citu zemi, un tad tiesas varbūt, ka nebūtu. Pašlaik es atbalstu jums to biedrību, par to, ka viņi taisās tiesāties, es esmu kopā ar jums. Jā, skatoties uz tukšo vienotības galvu, mēs aicinām jūs... Es esmu aizgājies, es esmu aizgājies. Jā, jūs pārnēmties pie mums, es esmu... Kā aizgājies? Es vienmēr esmu bijis pats par sevi. Bet jūs taču esmu sarakstāt, kā jūs varat būt aizgājušas? Atkal, kāds naivums? Es varu būt sarakstā pats par sevi. Man neviens tur nav ielūdzis, ievilcis, vai pažēlodams paņēmis, vai kaut kā citi ievaspējis. Lūk, jūs pateicāt priekšā kopš 89. Gada, kāpēc mēs esam tik nevarīgi, tāpēc, ka laikam mūsu deputāti no 89. Gada bijuši tik nevarīgi. Paldies, paldies. Ļoti es piekrītu šajā gadījumā viens no retiem jautājumiem, kam es piekrītu Zaļo zemnieku savienībai, ka jārūpējās par savu vidu un par savu mājokli, un tur nekas slikts nav sako, arī ja jūs tur dzīvojat, jūs varat nenākt neko. Es sako, ka jūs vietā, ja jums tik grūti dzīvojat. Negribu jūs nākat, man... Nu lūk, bet tātad, tas nozīmē, ka, ja jūs negribat, lai iet kaut tātad, dotajā brīdī Māris Skudra, ja jūs dzīvot viņa mājā. Māri, šis cilvēks negribētu, lai kaut kaut viņa mājā. Tā būtu arī mana māja. Mums jau projām ir iedzīvotāji, kuri brezāt iemest pēc nav īpašniems vietas vai kādu motivāciju citu pēc neiznāk ārā. Protams, tu nav nekādas represijas, bet es redzu... To iedzīvotāju attieksmi, kas ir uz vietas un katru gadu vien paliek ar vien lielāku un lielāku atsaucību. Es piekrītu. Un mēs to varam. Mans secinājums. Bet šeit pilsētas doma deputāts saka, ka viņš nevar. Nu, tā tad ar to visu izteikt. Man jautājums. Jūs un vēl jautājumi. Piebrīd par pagalumiem. Varat teikt tā, ka Jelgava ir labi piemēri,
kur daudz jūtu nav pagalmi, tiek sakūpti, protams, un tā, tas ir ne tikai tie jaunie dami, tas nu, tuvākais, kas ir, tas ir Čaksas būvars 13. Es arī biju apbrīnīts, kad iegāju pagalmā, tur paša māja, paša iedzīvotāji izbrūdīts pagalms ar jauniem bordjūriem, izskatās smuki. Runāja, nezinu, te izteica 13 hektāri, bet es pa visu pilsētu, es personīgi saskaitu ar iekšpagalmiem un iekšpagalmu ceļiem, saskaitu viši vairāk nekā 30 hektārus. Un vairāk nekā 6 hektāri ir pašvaldības zemē ir Rafa. Rafa rajonā. Iekšpagalmi un tievā ceļa, nu pagalmos, jā. Jā, nu es vienkārši pēc kadrasta izgāju un saskaitīju. Mans ānas pārēc 30. Protams, Jelgavā ir atsevišķi pilsētas rajoni, jā, kur tiešām nav nekādas pašvaldības zemes, kur ir privāta zemes. Bet es domāju, ka pašvaldībai vajadzētu rādīt piemēru un sākt uzkopt savu zemi, izstrādāt reālu programmu. Un, protams, mēs sapratām to, ka to nevar izdarīt vienā gada, bet to var izstrādāt programmu un pakāpeniski virzīties uz priekšu, apiekartojot savu zemi un tādā veidā arī radot piemēru, motivēt nu, citus iedzīvotājus, sakārtot savu vidi, viņam piederošo. Tas ir mans viedoklis. Mums doto mirklē programma ir radīta, patreiz viņai ir bijusi 50-50-50 tūkstoši. Mans pagalbs to ir izmantojis. Un es personīgi savā mājā daudzīvoku arī mēģināju realizēt šo te programmu, bet ļoti bieži mēs atdaramies pret to, ka mājas uzkrājums vai iedzīvotāju līdzekļi primāri tiek jāiegūt tomēr mājā, nevis zemē. Nu, tas ir primārais, lai saglābtu to ēku, kurā mēs dzīvojam. Tas ir atkal nākamais jautājums. 5000 viennozīmīgi pagalbu sakopšanai ir ļoti maza summa, tur ļoti maz ko vēstīja. Bet var sākt. Jūs esat. Ir. Pašvaldība līdz 5, privātais dod pretī vēl 5, tas ir kopā 10. Un jautājums ir, cik maksā, lai sāk uzlikt kaut vai šūpuls, vai vienalga kādu mazu līste, par ko sāk jautājums ir par to, ka iedzīvotāji jau nedod šo mazumību pretī. Bet viņi gaida atkal palīdzību. Bet, nu, dēļ tā, ka valdē stereotipi sabiedrībā, kā daļā, nu, sabiedrības ir pieraduši, ka visu darīja, padomu laikos visu darīja pilsēta, nu, viņi gaidāja to, ka viņu vietu izdarīs to pilsētā. Bet, piemēram, mana māja ir izbūvēts arī pa to programmu 50-50, ir izbūvēts Bernarotas laukums, un šogad plānots izbūvēt cerums. Un mums ir neretas desmitā ir lielākā mājā pilsētā, tur visvairāk deklarētu iedzīvotāju skaits pilsētā. Nu, kaut kā mēs esam vienojušies un nu, labi, es varu pateikt, ka mums paveicās, ka mums dzīvo vairākas paudzes tādī mājā. Un arī te pensionāri saprot, ka tiem bērniem arī vajadzēs rotot vietos laukums, jo tie viņi maz bērni. Te mums ir paveicis. Atrast kopsā savus. Man bija jautājums. Lielajā domē pārstāvošajām partijām, kas atvienojas zaļiem zemniekiem, viņiem trāpjas vairāk. Tas ir, protams, vienotība, diemžēl, kas nav atnākusi nacionāļiem. Jautājums sekojuši, Rāņu kungu pazīst vairākos sasaukumos visa jāldo, es domāju, visa jāldo, arī jaunzumušiem. Jā, es gribētu jautāt, kāpēc šīm partijām, tikai šīm partijām, jo pilsētā reklāma plakāta un ļoti liela, vai tas ir nu, neizdarības kāds līdzeklis, kā pretī kaut kādai neizdarībai, vai kāpēc Rāviņa kungam, kas ļoti pazīstams, kāpēc Rubja kungam, kāpēc Strada kungam ir nepieciešami reklāmas plakāti priekšvēlēšana aģitācija. Ir priekšvēlēšana agitācijas likums, kurā ir noteikts, kādā kārtībā iespējams izvietot visu reklāmu. Ir jābūt organizācijā, ir iespēja šo izmantot. Es saprot, tas bija jautājums vairāk, nevis šīm trījām lielajām. Nē, tam lielajām, jo tieši viņi tiek reklamēti. Tie, ko mēs zinām, jau vairākas pats dzelzes, kas strādā domē, un ir ļoti liela plakāta. Es īsti nesaprotu, es pats darbojos reklāmas jomā, es nesaprotu, kāpēc, ja tiek darīt labi darbi,
kāpēc vēl ir jāreklamē savu jums, kurus nepazīst sejā, jums vajadzētu reklamēties. Tur arī ir tādi, kuri nav domēt šobrīd, bet, tā kā, bet es labā, labā atbildības, ko citu par to, ka tas, kā mums pārstāvēt nākamajā sasaukumā, mūsu partija ir pamatā tie darbi, ko mēs veicām šim. Tas, vai mēs tur esam vai neesam, vai tur ir jaunas teiks vai esošas, varbūt nebūs tas noteicošais. Arī par pilsētu braucot arī manas teļu, un es neesmu domē, tā kā neskiet gluši, ka tur ir tikai tie, kas ir bijuši. Nu, es pamatīju. Bet tā liela atbilde, kā jau minēja, būs netika daudz šeit plakāti, bet darbi, ko esam darījuši līdz šīm mūsu partija un mūsu cilvēki, kas ir ievēlēti. Diskusijas, ka jums, jūs uztraucaties, jūs vēl svēlat dzīves, dzirds. Mēs esam jauni, mēs esam jauni! Tāpēc, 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 arī mana vēma būtu nomainīt šos cilvēku, kas pat reiz ir. Jo tur ir virkni tādi cilvēki, kuri, manuprāt, pat nemāk izlasīt e-pastu. Ir daļa, kas nelasa, ir, kas nemāk izlasīt. Tas ar paldiešiem cilvēkiem, un būtu tikai ļoti labi, ja viņi paši to saprastu, ka viņiem šeit vairs nav vieta. Un es gribētu viņu vietā redzēt jūs praktiski biedri veco vīru vietā, kas prot izlasīt tēpas, un es pārliecināts arī palasīt tēpas. Viņa savus lēmumus, un es būtu tikai balsošanas mašīna, kuram skatītos, kā ceļu roku saimnieks. Tas man būs jums maz komentārs par šo, ka mazliet tā kā no sporta puses, kā jūs zināt, komandas sportā ir tāda nosacījuma, ka no duži no jauniem komandu labu resilīgs. Ir jābūt pieredzē ar jaunību, un ir tās lietas, ka, lai mēs izveidot spēcīgu komandu un paveiktu tos darbus, par ko mēs runājam, gluži no pašiem jaunākiem komandu veselīgs un jābūt gad tādiem, lai mēs rezultatīvi strādāt. Šito drīz pakomentēt. Jā, ir jautājumi. Ļoti pareizi jūs teicāt, jābūt gan tādiem vai tādiem, bet vai jūs esat gatavs aizrādīt komandas kapteinim, ja tu redzi, ka komandas kapteinis vēt kuģi mazliet greizi tavuprāt, vai vienkārši pacelt roku un pateikt, jā, iet greizi, bet nu, lai es saglabātu savu vietu, es celšu roku. Kāpēc es to jautāju? Te bija jautājums par to, ka Jelgavā ir vislielākās administratīvās izmaksas. Un pozīcijas partijas, labi slikti, neko nezinot, ja jūs tiešām pirmo reizi tos ciparus dzirdējāt, tad nu, varbūt tas jums ir piedodams, bet ja jūs tos ciparus jau pirms tam bijāt dzirdējuši kaut par sabiedrībā, un jūs savam nu, partijas vadītājam vai te pat uz vietas, nu, mēram vai mēra vietniekam neesat spējīgi vai neesat drosmīgi pajautāt, kāpēc tas tā ir, un labākā atbilde ir, nu, tas ir, nu, nepareizi sarēķināts un noteikti speciāli kaut kas sarēķināts. Nu, nezinu, vai tas ir pareizākais, ko es gribētu vēlētais, ko Dievs dod, lai
ievēlot cilvēkus, kad jūs esat drosmīgi arī dzenu kapteinim pateikt, kapteini, ja brauc nepareizi, nu nebrauc nepareizi, ir jāpaskatās, kas notiek, kas nenotiek. Un šai sakarā varbūt uzreiz visām partijām jautājumu varētu paprasīt par pašvaldību referendumiem. Zinu, ka tas ir jālēm Saimai, bet, nu, ja no Latvijas Radio, teiksim, jums pazvanīt un paprasīt jūs atbalstu, ka Saima tagad gatavojas skatīties likuma projektu pa pašvaldību referendumiem, vai jūs atbalstat, vai jūs neatbalstat to, ka notiek pašvaldību referendumu. Paldies! Es domāju, ka par šādu jautājumu būtu noteikti vajadzīga arī plašāka diskusija, jo kā instruments, man teikt, varētu kalpot, bet, protams, ir vajadzīgi izskatīt visu šos apstākļus, kas to skat, bet atbildot uz to jautājumu, ko es sāku, man jautājā personīgi par mani, jā, es esmu gatavs izteikt savu viedokli arī augstāk stāvošam partijā un tomēr. Toreiz pie vārta. Tad jāievēl man. Izmantojiet iespēju. Nu, vispār jau bija jautājums visām partijām, vai tos ar pašvaldību referendumu. Jā, priecīgi. Manuprāt, viņš kaut kā ceturto gadu iet jau, ja? Jā. Tas debats, jā? Jā. Nu, bet ja pazvana no Latvijas Radio un paprasa, vai jūs atbalstat, vai jūs neatbalstat, Saimai tagad būs debate par to. Nu, jūs esat par to, ka Jelgavas pašvaldībā notiktu referendums par nu, nozīmīgām lietām, vai jūs tomēr iebilstat? Diskusijas vadītāji, mācību redzot, tas es uzdevu jautājumu, es jau nedrīkstu sev vadīt, es jau labprāt. Es domāju, tur atliec, cik jāskatās tieši jāzina, pa kurām lietām. Jūs iebilstat vai neiebilstat? Ja jūs gribat debatēt, tad, protams, vienmēr var atrast, kāpēc neatbalstīt. Šaubu nav. Es nesaku neatbalstīt, vienkārši jābūt zināmai robežai, lai nebūtu tā, kā vai jebkuru mazsvarīgo jautājumu lieto referendumu un izlieto naudu. Tas noteikti ir atbalstām. Vienīgi tas, ka mums tāda vēlētāja aktivitāte būtu jābūt augstāk, jo ar šādu aktivitāti tie referendumi varbūt arī strādā. Elektroniskā vidē. Bet tā mums aiziet arī balsošana, jo mēs arī mums tiešām ir lielāka aktivitāte. Ļoti labi būtu arī pašvaldību vadītājiem ielikt termiņus. Teiksim, divi termiņi. Man balsa vēl lielāk. Jā, variet, tāpēc redziet, jā, mana balsa vēl lielāk, un izteikt savu viedokli, jā. Bet mana balsa vēl nav oficiāli, nav. Teiksim, tā valstis kā pašvaldību formējumā kaut kādā, tas ir tikai sabiedrības līdzdalībai, bet pašvaldību kā tādam būtu jābūt, un kā jau kolēģis teica, jautājums tikai par cik svarīgiem jautājumiem. Par kaimiņu suņu būtu diez vai? Bet par pilsētās svarīgiem jautājumiem noteikti. Kur vēl partijiem jāatbildēja, vai visi par to atbildēt? Nacionālās apvienības pētums, kad nedaudz mums patīk jautājums par šīm publiskajām diskusijām, es domāju, tikpat labi šie referentumi, pirms izdiskusēja par ko un kā, ir vēl viena šī pilsētās līdzdalības veids, kā pilsētnieku pateikt savu vietu, divas partijas ir saskaņa un zemnieki, tā kā domā. Tāpēc mēs esam saskaņa un pārni. Saskaņa un pārni zemnieki, tā vienīgi, ja domāju, saprot, jā. Tas sevi ir runa par domāšanu, kā instruments ir noteikti apstām, bet tam ir vajadzāk plašāk diskusiju šiem jautājumiem, lai jūs šobrīd atbildētu ar vienkārši jā vai nē. Jūs arī, lai tā pie kolēģi jau diskutēt 4. Gadu, es pieļauju, jūs nāksiet. Nu, ja Saima lēmtu, jūs Saima, jūs liekas, ka Saima nepareizi nolēmtu un tur viņiem nevar uzticēties. Jūs, līdz ar ko jūs sakat, ka nē, tur labāk, nē. Es jau tādā vēl gribu diskutēt. Andres, ko labi teic. Ok, paldies. Labi. Vēl lūdzu kādi, jebšu, lūdzu. Tas jautājums kandidāti jaunpienācēji, cerams, ka arī viņi tiks pie
pie varas un pie vārda pilsētas domē ir sekojoši, vai pilsētā ir manis kā iedzīvotāja nauda, ir jāpiedalās uzņēmējdarbībā un jāveicina varbūt konkurence negatīvas sekas. Es varu ar pašvaldību arī jāpiedalās uzņēmējdarbībā. Jomas, kuras privātie uzņēmumi nav nosegoši, ka tas ir būtiski sabiedrības pārstāvju piemēram dienas aptieka, kuru varētu nodrošināt pašvaldību kādā vai citādā veidā, jo privātie investori, privātie to nespēj nodrošināt. Tas ir būtiski pilsētniekiem, kāds jomas var pašvaldību pārstāvēt. Pašvaldībai ir jānodrošina, nu pašvaldības kapitāla sabiedrībām jānodrošina pakalpojumu sniegšana. Mums jānodarbojas ar treniņas būšanas. Tā ir nepieciešama, lai iegūtu savu attīstību. Jā, bet primāri pašvaldībai jānodarbojas ar pakalpojumu sniegšanu. Mēs uzdevējums uz tā pakalpojumu. Riskējot risku kapitālu veidu. Agrāk jau nemaldos visas pašvaldības iestādījumi bija bezpēļas organizācijas, bet nu, tagad mums ir strijā. Pašvaldības lielākais vienāk malas, viņš šobrīd ir iedzīvotājs nākotnes. Tikai izpējami iedzīvotāji nolūk. Jā, bet man vēl viens pēdējais jautājums. Tad mēs varētu jau sākt finišēties. Jūs kā deputāti kandidāti, jā, un tādās darba vietas, kas tur privātā vai kādā kapitāla sabiedrībā. Un man jautājums tiem, kas startē kā pašvaldības darbinieki no kapitāla sabiedrībām, varbūt no kādām citām, vai jūs nesaskatāt šeit interešu konfliktu, ka jūs būsiet gan izpildītāji, gan lēmumu pieņēmēji? Kā tas notiek, vai tur nav kādi? Es nezinu, tas mans jautājums, ka tāds korruptīvie viss, jo tā tālāk, ja, kas respektīvi kā gribam tā darbā. Man jau tā būtu atbildi, ka deputāti šie gadu nebūtu lēmumu pieņēmējis par tādu konkrētu pieņemsim savā gadījumā par Jaunavas Latvijas Latvijas skolas darbību, lūdzu nevien deputāts. Līdz ar to tur īpaši konflikti. Par ko šeit stāvēja? Ja runā gadījumā ir... Galūt? Kas stāvēja? Kas stāvēja? Runā gadījumā ir... Pakārši vājums. Latvijas reģiona apvienība esošais deputāts. Jebkurā gadījumā starp sporta servis centrs, kas kārbūt... Sporta servis centrs sagatavo skatību nākamā gada budžetā un tālāk. Kur virzās budžets? Protams, bet līdz ar to tā nav tiešsaist un kaut kādu interšu komandus tu neveikojās. Viņš šajā jautājumā neveikojās. Jūs sagatavojat iesniedzēs budžeta pieprasījumu, finansējumu pieprasījumu, jūs pašu viņu balsot. Es vairāk ne, es ar tāds iešu. Saldi! Es iešu, bet vairāk es iešu. Es iešu. Būtu pamestāt, ja sagatavotu priekšlikumus un balsotu pret. Ir tāda praksa, ko zini? Nē, interešu konflikta nav. Nē, es domāju, ka visi deputāti, kurus ievēlēs, būs godīgi, sapratīs, no kurā mat atkāpties, vai atteikties no deputāta mandāta, vai atkāpties no kapitāla sabiedrības valsts priekšstādātājas. Tas būtu atkāpties šo domu mēs esam nokāpties oficiālo zaļu zameru. Kamēr vēl var? Kamēr vēl var, jā. Tā kā jūs būsiet komanda, kas būs simbolisks gabaliņš no mūsu biedrības. Katram tas būs. Jūs necenšaties salikt tagad kopā, tikai tas simbols, ka jums tiek iedoti, lai jūs saprastu, ka jums būs kā komanda jāstrādā. Man ir stūpes. No šī miksa var izsūt. Man ir stūpes. Man ir stūpes. Vēl tās. Kam vēl? Kas ir vēl deputāls? Kāds nav apišos, kas ir saņēmuši. Un pavisam nobeigumā es gribu mūsu tikšanos veikt ar vienu citātu, kur neļāva izteikt mūsu kolēģiem Ventam Vietēnam domas sēdē, kad notika balsojums
par depo būvatļaujas atstāšanu spēkā. Tas, ko viņam neļāva izteikt, tas bija dažu sekundžu jautājums. Einšteina citāt, attieksmes vājums kļūst par raksturu vājumu. Es jums novēlu paturēt šo te attieksmi, kāda jums ir šobrīd, kas liekas gana stingra, un nepazaudēt to, nepazaudēt raksturu, nekļūt vājiem. Neiet kādu negatīvu apsvērumu pārdā. Esiet stipri, lai jums veicās. Paldies visiem!